Rudens izskatās vienādi katru gadu. Svarīgi ir tas, kā izskaties tu. Izcelies ar īpašu stilu. Izstaro pārliecību un piesaist uzmanību. Izpaud savu personību, it visā, ko tu dari. Laiks rudens modes ražai. Atklāj jaunās sezonas kolekcijas Akropolē Rīga un Akropolē Alfa. Klikšķa attālumā. Ienāc Douglas.lv. Ar Akropole dāvanu karti divi iepirkšanās centri – Akropole Rīga un Akropole Alfa – vienā dāvanā. Dāvini vēl vairāk iespēju. Akropole. Tikšanās vieta – Akropole Rīga un Akropole Alfa. Raidījumu atbalsta. Iedomājies 20 tūkstoši skatītāji Olimpiākos zālē, ja, visi ir novilkts ar to sietu, ja, nu, lai nevar iemest kaut ko. Mm-hmm. Un tagad es iesaistos vienā konflikta situācijā, nu speciāli. Ja, lai tas ir tavs uzdevums tā kā, ja? Jā, mans uzdevums, bet tur ir 20 tūkstoši Olimpiākos fani. Un man tiesnesis pienāca, viņš klāt, Blums nedara to, viņš saka, tu nevar iedomāties, kas notiksies. Viņš saka, nedara to. Anglijā ir tiesneši, kas nu, arī diezgan rūpīgi ar tevi runā. Un tad tur ir tās, tā konfrontācija iznāk, ka tev ne tikai spēlētājs pretinieks, savs spēlētāji treners, bet tev ir tiesnesis, kas tev atļaujās teikt lietas, kas var kaut kādā spēles epizodē salikties nepieņemams. Virsvadītājiem un skolotājiem tajā brīdī, un, bet nu, es vēlāk ieslēgšos Kaspars par šito domu. Vēlāk tu ieslēgsies. Laiks jau ieslēgties, Oļeg ir. Es ieslēgšos jau. Raidījums pusē, tu vēl neesi ieslēdījums jau. Ko tev treners par to teikt? Nē, zin kā, nu, bet nē, nu... Jāsāk spēlēt, Oļeg, mosties. Pagad tagad tu ieslēdzies vai nē, tā vēl? Nē, es atslēdzos. Arī Kaspar nebija štāta auta metējis tomēr, tas arī jāsaprot, vai ne? Nu. Šā es metu divas reizes un viens no tām nepareizi. Kas, jo es steidzos spēles beigās izmest autu, un tad es sapratu, ka es īsti nekad neesmu metis. Visi jau metu uz tevī, ne, lai to galviņu ieliek. Nu jā, es īsti nemāk. Tad tu kādi nemāk, ka bija nepareizi? Nu, atmuguris. Man uz laukuma ir, es domāju, teiktas lietas, ko Ozola izteikumi pa tū nestāv un ir pārgulējuši ar jebkuru man ģimenes locekli ir ar manīm sazina, ko darījuši, un tā ir, nu, patiesībā, nu, lai arī nesot uz āru liekas kaut kas šausmīgs, bet, nu, tā ir spēles sastāvdaļa. Man riebjās telšana, pat tad, ja tas man nāk pa labu, man vienkārši riebjās. Es uzskatu, ka tas nav veču cienīgs variants. Kas tev vēl riebās paturpina? Tu esi tādi labi uzvilcies. Jā, kas man vēl? Nu, mēs jau runājam par... Viņam tāpēc par sieviešu sportu tagad jāpastāst. Jā, riebs, ka veču tēlo, tad tagad... To mēs neaiztiksim. Sievietēm ir jātēlo, Oļa? Orgasms? Nu, tiec ārā no šī tā tagad. Ārā. Laipni lūgti iepirkšanās centrā Akropole Rīga. Exi 4. Sezona turpinās. Tie, kas neredzēja pirmo epizodi, laipni lūgti sportscenes.com portālā, bet šobrīd otrā epizode ir klāt un ar mani kopā, tāpat kā pirmajā epizodē, trīs bijušie sportisti. Kaspars Gorkšs, bijušais Latvijas izlases futbolists, ilgadējs kapteins. Kaspars, sveicināt! Bijušais Latvijas futbola izlases ilgadējais kapteinis Kaspars Gorkšs. Izlasē debitēja 2005. gada decembrī, tajā aizvedot 89 spēles un gūstot 5 vārtus. Ar Dievas valstvienībai viņš teica 2017. gada oktobrī pēcā koncentrējoties sporta funkcionāra darbam.
Viņa profesionālā karjera ilga 15 gadus, lielu daļu no laika spēlējis futbola mekā Anglijā, bet pats neslēp, ka panākums, ar kuru lepojas visvairāk, ir Latvijas čempiona tituls. Karjeras laikā viņam visvairāk riebusies iesaldīšanās, bet viņa lielākās bailes ir bailes no haizivīm. Jānis Blums, nu jau var teikt arī oficiāli līdzis punktu un nospēlējis savu pēdējo spēli basketbola laukumā. Noslēdzošo spēli, kā man patīk teikt. Jānis, sveicien arī tev. Sveiki. Bijušais Latvijas basketbola izlases ilgadējais kapteinis Jānis Blums. Izlasē debitēja 2002. Gadā spēlējis kopskaitā 7 Eiropas čempionātu finālturnīros. Kopā izlases rindās aizvadījis 170 spēļu, punktu profesionālā sportista karjerai pielika 2021. Gadā. Savas karjeras laikā spēlējis 7 dažādās valstīs un 14 dažādos klubos. Izcīnītie tituli, ar kuriem pats pa īstam lepojas, ir Grieķijas kauss, kā arī 2016. Gada Latvijas čempiona tituls kopā ar VF Rīga komandu. Viņa hobijas ir dārza darbi, bet spilgtākā mantiecība karjeras laikā? Jā, lai bumba labāk kristu grozā pirms spēlēm čurājas uz rokām. Un bijušais Latvijas hokeja izlases aizsargs Oļegs Sorokins joprojām aktīvs un kā mēs viņu pirmajā epizodē iesaucām par mūsu emocionālo līderi. Oļeg, nu, ceru, ka tāds tu būs arī šodien. Sveiks, man tā kā visu laiku tas jāuztur būs. Jā, bijušais Latvijas hokeja izlases aizsargs Oļegs Sorokins. Savas karjeras laikā Latvijas izlases sastāvā piedalījies 7 pasaules čempionātos, kā arī 1 olimpiskajās spēlēs. Atjaunotajā Rīgas Dinamo klubā spēlēja 1 aizsargu pārī ar pašu Sandi Ozoliņu, taču pats atzīst, ka viņam vislabprātāk paticis spēlēt kopā ar Rodrigo Laviņu. Karjeras laikā pārstāvējis 16 dažādu valstu klubus. Punktu nopietnai hokeja spēlēšanai lika tālajā 2013. Gadā, pēc gan vēl uzspēlējot Latvijas čempionātā. Pēc karjeras beigām kļuvis par hokeja treneri. Tikai retais zinās teikt, ka viņa iesaukus bez Soroka ir arī Rudais un Lego. Reiz spēles laikā Austrijā viņam dakteris ievadot pretsāpju līdzekli starpribu muskulī caur dūra plaušu. Es jums piedāvāšu divas tēmas. Eiropas čempionāts basketbolā ir noslēdzies, un tur ļoti daudz diskusiju par tiesnešiem. Es domāju, ka jums arī ir viedoklis par tiesnešiem, vai ne? Un karjeras laikā Oļeg. Tas... Oļeg, vārds tev, vai ne? No, bet pabeidz. Pabeidz, jā, tieši tā. Tad tiesnešu tēma mums aktuālā šodien. Un otra tēma, kas spēja nokaitināt spēlētājus laukumā pirms spēlēm, pēc spēlēm, vai ne? Nu, tur varbūt arī beigās bērni un dzīvesbiedrs varbūt kaitina jūs, vai ne? Bet varbūt arī ne. Bet, nu, jā, pirmā tēma, vārds Oļegam un Oļega monologs, vai ne? Pārējie kolēģi, ne? Bet jā, Eiropas čempionāts basketbolā noslēdzies. Tiešām, diskusija bija ļoti daudz, Jāni. Šis bija čempionāts, kas iesākās tiešām varbūt netik daudz ar tādām traktējumām kļūdām, vai ne? Cik vienkārši tādām muļķīgām kļūdām, kur laiks netiek kaut kur palaists, apturēts, aizmirst, soda metienas tur izmest. Un kas tas tās vispār bija? Tu kā basketbolists iedod savu. Tur jau vēl organizatoriskajā līmenī, teiksim, Sloveņiem nebija autobusu uz spēli. Arī autobus nebija atbraucis, lai savāk Džeki brauc ar taksi. Tad tur vēl tur laikam treniņa laika vai kas tur bija. Bet nu pa lielam, jā, ja skatos, nu es kā teiksim, bijušais profesionāls basketbolists, kas skatos uz spēli, kad spēles beigā tev nošvilp, teiksim, piezīme vai nesportiskās piezīmes bija ļoti populāras un tev izjauc visu to spēli, skatītāji skatījušies tur Džeki kapājušies visu spēli un Lai tad beigās notiek tas, kad viņi var izmest to pēdējo metienu vai kas, bet ja tev iedod to nesportisko piezmīti, tas viss sačakarē. Tas sačakarē skatītājiem visu to skatījumu, zinu, tiem spēlētājiem visu, nu, lai tad izšķir tas pēdējais metiens vai kaut kas tas, bet nu, regulāri tik nošvilds kaut kādas stūbas nesportiskas piezīmes traktēts. Un tu jūti arī, kad nu, ir tam FIBA ar to Eirolīgu tas konflikts, nu labāk, ja tiesneši tiesā, Eirolīga un nu principā tu jūti to atšķirību bišķiņ tas mm-hmm. tas nezinu tā ķermeņa valoda body language tur tas muļķīgās kļūdas tās komunikācijas ja kādas ir starp spēlētājiem to nu man kā profesionālam ir vieglāk to saprast nezinu kā teiksim parastam cilvēkam kas vienkārši skatās basīt ja bet ja tu esi tur bijis iekšā tad nu ļoti man nepatīk ja tā tiesāšana šajā reizē jo es iepriekšējos 7 čempionātus spēlēju pēc kārtas ja Tas ir 2005, 7, 9, 11, 13, 15, 17, nu tādas kļūdas nebija. Mm.
Klau, Jānis, tad laba atslēgas vārda sačakarēt spēli. Cik ļoti var tiesnesi sačakarēt spēli, bet nu, konkrēti, ir jums kaut kāda tāda piemēra, kas par tevi, kur tu atceries to spēli, nu, kur tu zini, ka tiesnesi nu, tiešām, nu, kā saka, tauts valdā, sačakarēja to pasākumu? Nu, zaudāt spēli vienmēr gribas domāt, ka kāds viņu ir sačakarējis, izņemot tevi. Tikai pēc tam jau tu tā reflektējot var domāt, ka tu pats esi skaidrs, ka nu, pirmkārt jāsāk ar to, ka ļoti grūti man ir izvērtēt tiesnešu darbu nu tā, no tāda profesionāla viedokļa. Tā kā es negribētu, lai tiesnesi izvērtē man kā futbolistu sniegumu laukumā, tad man vērtēt tiesnešu sniegumu laukumā parasti nu, sanāk uz tādu emociju fonu un skaidrs, ka tur jau nāk spēles rezultāts, kaut kāda apkārt faktori, citi ietekmējuši faktori. Un cik objektīvi to var izdarīt, es nezinu. Es esmu piedalījies vienā spēlē, kur tiesnesis noteikti sačakarēja spēli, Latvija-Bolīvija, kad mēs spēlējam Turcijā, kur laikam arī tie tiesneši, es nezinu, vēl ar vienu sēžu cietumā, bet katrā ziņā kādu brīdi viņi sēdēja cietumā, tā bija tiešām spēle, kur tiesneši sačakarēja spēli, jo spēle droši vien no tāda, tīrības skatu punkta nebija no tām tīrākajām un nu, loģisks ar iznākums. Pēc tam pat grāmatu laikam par to spēli bija sarakstīta un šīta tiesneša brigādē tika arī krimināli sodīta. Un patiesībā, ja mēs runājam par futbolu, tad mēs tādā interesantā laikā dzīvojam no tiesneša skatu punkta, kad īsti neviens nerunā par tādiem sliktiem tiesnešiem vai sliktu sniegumu. Ļoti bieži mēs uzreiz pārlecam un sākam runāt, ka spēle ir pārdota, nopirkta, tiesnesis nav godīgs un tādām, nu, ja ir uzreiz ir aizdomas, labs tiesnesis, nu, tas kā vēsturiski, ja tu neredzi tiesnesi, tad viņš ir labi notiesājis, viņš nav nekādā veidā izjauts šo te spēles ritējumu un tā sanāk klišē ir, ka labs tiesnesis ir tiesnesis, kur tu nemani laukumā patiesībā. Un, kā jau es teicu, slikts tiesnesis vairs īsti nav slikti tiesneši, ir tikai uzpirkt tiesneši vai tiesneši, kas amatieri. Jā, amatieri. Oļek, cik ļoti tiesnesis var sačakarēt spēli? Es domāju, tiesnesis var sačakarēt spēli, skaidrs, ka arī, nu, tomēr, ja mēs skatāmies tādu augstāko līmeni, ja, laikam, ja mēs atceramies Latvijas izlasi, nu, tad tas ir visdrīzāk. Spēle, man liekas, tā bija Austrijā, ja, kur mums divus vārdus neieskaitīja. Tas nebija tas Schindlers, ja, vai tas bija kaut kur citur, bet nu, ir, es domāju, pie tā augstākā līmeņa mēs redzam, tie rezultāti ir tādi nelieli, starpības vienmēr ir mazas un dažreiz varbūt liekas, un es pilnīgi piekrītu Jānim, ka viņš saka, ka nu, tās spēles beigas, tur viņām jābūt tik konsekventām, tu nevar iedot vienai komandai kaut kādu tehnisko piezīmi, pa ko tas metiens tiek, vai traucētais metiens tiek sodīts ar vēl lielāku punktu skaitu, nekā tas metiens varēja tikt iemests. Ja? Nu, un, man liekas, tas ir nav pareizi tās beigas sačakarētas skatītājiem. Tas, protams, ir tiesneša līmenis, tiesneša to, cik konsekvenci bijis visu spēli. Ja? Kā viņš arī vada šīs spēles beigas, vai viņš iedod nedaudz vairāk, vai viņš iedod abām komandām vai ne, jo tiesnešiem ir jāsaprot, ka ja tu vienā pusē kļūdījies, tev jāmēģina ātrāk, atdot atpakaļ, lai tā spēle atkal ir līdzīga. Nu, tagad sāks dot atpakaļ. Nu, jā, bet tas ir, tā ir, īstenībā tā ir tiesneša māka. Tā ir tiesneša māka, tas ir kļūdīties uz abām pusēm vienādi. Jā, kļūdīties uz abām pusēm vienādi, tieši tā. Tā ir tiesneša māka, tā ir tiesneša meistarība, izpratni par spēli. Un es domāju, ka viena no lietām, kas tiešām kas traucē, varbūt šeit basketbolā, jā, vai mums ir tieši izpratni par spēli kā tādu. Un mēs noteikti tālāk runāsim par to tiesnes sportists, jā, tiesnes, nezinu, amatieris vai kas, jā, bet, nu, vai bijušais sportists, jā, un nekad nesportojis cilvēks, jā. Nu, tur arī ir liels lietas, par ko var runāt, bet sačakarētās spēles, es domāju, ir bijušas daudz. Un ir bijušas tādas spēles, kas ir sačakarētas varbūt otrajā minūtē. Jā, jo tas psiholoģiskais, kas tev tiek iedots varbūt jau spēles sākumā. Noskaņa. Tāda noskaņa, jo dažreiz ir tā, ka tā komanda nu, nemaz īsti, viņi neviņi skaitās favorīts neko. Viņiem ir jānoturās tajā spēlē pa lielam, lai kaut kur nonāk līdz kaut kādam līmenim. Un jo tiesnes uzreiz ir nu, vispār tā kā notiesājis, jau kļūdījies, nezinu, pirmajās minūtēs, un tā komandas zaudē vārtus,
Nu, tad tas jau ir sākumā sačakarēta spēle, un tad tā spēle beigās viņa varbūt tā arī veļās, tā kā tāda sniega bumba. Nu, bieži vien ir, tie tiesneši ir paši bijušie, nu, vismaz kādreiz jaunībā spēlējuši, vai tas ir hokejs, basketbols vai futbols, vai kurš cits sporta veids, vai ne? Kā tas attiecās pēc tam uz to viņa tālāko tiesneša? Jo viņš tā kā ir tai spēlē, ir tai sporta veidā, bet bišķi no citas puses. Es domāju, jebkurā gadījumā tas palīdz tiesnesim, ja viņš bijis jau nu, teiksim, hokejists iepriekšējais vai basketbolists vai ko, jo viņš, es domāju, ka viņš labāk to spēlē. Trenerim arī palīdz, ka viņš ir bijis nodarbojies to sporta veidu? Nu, nos, tur arī tāda veiksmes stāsts arī, kas nav bijis vispār basketbolists un ir labs tiesnesis. Bet, nu, klāno, bet tiesnesis… Teiksim, Latvijas labākais tiesnesis latišais, es viņu atceros no 12-13 gadu vecuma. Un viņš bija pats basketbolists, un viņam jau tie žesti bija no tā 12 gadi, un mūs dzina ārē. Nu, tur liels čaļas, mažas čaļas, ja, bet, nu, un, viņš bija teiksim, Latvijā, jā, viņš bija fizisks tāds, tu zini, ja latviešās atnāk uz spēju, viss būs kārtībā. Un tāds ir Latvijā vismaz basketbolā. O. No, bet tad kā ir? Viņš ir kā bijušais nosacīts sportists, labi, nav kļūst par profesionālu, bet tagad viņš tiesā. Es domāju, ka tas ir nu, tikai ka tas ir okay, ja? Es domāju tikai plus. Yeah. Es domāju noteikti tikai plus un īstenībā jo ilgāk viņš ir bijis spēlētājs, man liekas, jo lielāks plus tas varētu būt. Manā izpratnē, protams, skatoties kāds viņam raksturis, ja varbūt viņam tas un tas treners nepatika un viņš viņu trenē kādreiz, jo viņam ir kaut kāds mīlis palikušs, jā, to es tā neesmu, baigi. Par to es negribētu spriest, bet kopumā es uzskatu, cilvēks ar vecumu kļūst pieredzējušāks arī hokejā, teiksim, nu spēlēt, vai tu beidz hokeju 15 gados, vai tu beidz varbūt pēc junioru izlases, nu tev tas līmenis, tavs hokejas sapratnes līmenis, izpratnes līmenis, nu, tas ir daudz augstāk. Okay, Kasper. Es domāju, ka tiesnešu kvalitāte ir atkarīga no viņa izglītības. Un tas, cik nopietni viņš pieiet šai profesijai, cik viņš daudz analizē, cik viņš daudz mācās arī pats no savām kļūdām. Ja viņš ir bijušais sportists, es pieļauju kaut kādas lietas, viņam ir nu, līdz automātismam. Viņš izprot spēli, saprot spēles ritēm, saprot arī savu lomu laukumā, jo bieži vien, nu, piemēram, futbolā, ar tiesnešu profesijas attīstību kā tādu, ka kādreiz tā bija tāda komponente, kas gluži vienkārši ir nepieciešama, lai kāds nosvilpj un neļauj sakauties uz laukumu, tad šobrīd nu, tiesnešu stāvri figūra laukumā ar prasībām pret viņu, gan spēles izpratnes ziņā, gan fiziskās kondīcijas ziņā, piemēram, ja man būtu jānoskrien tā metrāža treniņos, kas ir jādara tiesnešiem, es domāju, ka brīžiem viņi skrien daudz vairāk kā spēlētāji. Un tas ir kaut kas, kas ir nepieciešams, lai tu varētu pilnvērtīgi pildīt savus pienākumus. Tā kā īsumā es domāju, ka tā spēlētāja pieredze noteikti kaut kādas nianses pieķert palīdz. Bet tas, ko mēs, man liekas, iepriekšējā raidījumā runājam, ka baigi jābūt uzmanīgam, ir nesapludināt spēlētājs, tiesnesis, treneris, kad ir ļoti strikti jāmāk nošķirt, kāda attiecīgai profesija ir funkcija, un tad ar to savu iepriekšējo pieredzi papildināt, bet tieši jau ievirzot treneri vai tiesnešu darbā. Jo, ja es sākšu tiesāt kā spēlētājs, nu, kā Oļeks teica, es gribu, lai viss kaulā, nu, tad tur var izvērsties diezgan interesanti tā spēle. Vai arī tieši otrādi es būšu pārlieku bijīgs pret spēlētājiem un svilpšu katru soli, tad arī nu, diez vai tā spēle būs. Bet es domāju, ka tas, ko tu teici, principā tas pamats ir, man liekas, tiešām ir tā izglītība un profesionalitāte, patiesībā profesionalitāte. Un tas ir tas, kas atšķir droši vien dažādas līgas, vai tevi profesionāļi tiesneši vai nav profesionāļi tiesneši. Ja? Un skaidrs, ka tiesnesim, kuram ir darbs visu dienu, viņam nav laika analizēt un mācīties. Ja? Skaidrs, ka viņam ir daudz mazāk laika, lai kļūtu par labāku tiesnesi. Ja? Tā kā Kaspars teica, ja, ka futbolā lielie tiesneši par Eiropas kausu spēlēm saņem jau pie 10 000 eiro, nu tad tā ir alga, ja, nu tad tai gatavojas tā kā boksa maču, tā kā boksa maču. Tu zini cipars, cik saņem Latvijā? Nu, man liekas, kaut kur pāri pa 100 eiro nedaudz vai 100 galvenais, eiro ja? Galvenais tiesnesis, ja, nu tā. Basītī tu zini? Basītī ir arī 100-150 eiro. Kas par spēlē? Futbolā? Liek mazliet vairāk par iepriekš nosaukto, bet nu, tas, protams, ir arī atkarīgs no tiesnešu kvalifikācijas spēles, ko viņš tiesā, jo Eiropas sacensības, ja cevišķi, ja tu tiec tiesāt kādu finālu turnīru, tad tur, protams, tie atalgojumi ir diezgan lieli. No tāda karjeras izaugsmas rakursa skatoties, skaidrs, ka tā ir.
tiesnešiem ir parādījusies tas veids, kā viņi var arī sevi sev finansiāli nodrošināt. Tā kā ļoti interesanti ir tā evolūcija, kur viņa laizies. Mēs varam te ieskicēt arī visu šīs te šobrīd video sistēmas. Mēs mazliet aizkadra arī pieskārāmies tam, cik liela ietekme tam būs nākotnē. Pieskaramies tagad kadra arī. Nu, Kaspars saka, ka tur drīz nebūs futbolā. Es saku, ka tas tiesneša faktors, man liekas, ka labi, es pieņemu, ka varētu nebūt tie karodziņu cēlāji tiesneši, ja tur, nu, tā aizmugurs tiesneši, man liekas, tie varētu varbūt nebūt. Tas ir tāds diezgan tāds strikts un skaidrs, varbūt tur ar kamerām var izsakot. Bet, nu, tā galvenā tiesneša tas status, ja, ka tu tomēr svilp kaut kādas pārkāpumus vai nesvilp, nu, katrs pieskāriens, katra kaut kāda, ja, es nezinu, kā kaut kāds dators varētu izlemt, ja, vai tur ir, nu, vai tur ir pārkāpums, jau nav, ja viņš sāk spriest par katru kontaktu, ka tur ir pārkāpums, tur viņš ieraudzīja nedaudz aukonīt augstāk, tur viņš kaut ko šitā tur trāpī, man liekas, tā spēle ar to neiegūs, ja, bet to, ka, teiksim, futbolā varētu būt tā, ka, nu, tie, kā saka, es nezinu, kā viņus sauc aizmugurs, kā, pa ko viņus vispār atbild, pa autiem un pa aizmugurēm, ja. Nu, to, man liekas, vispār var, to mierīgi tiešām var datorizēt. Es tā domāju. Bet, nu, no diviem rekur mēs jau tikām vaļā. Jā, bet, nu, no diviem tikām vaļā, tieši tā, es gan gribēju pajautāt, Kasparam, kāpēc futbolā, tu saki, tik daudz jāskrien? Ja domājies, hokejā viņi ir uzlikuši divus galvenos tiesnešus. Tur četri cilvēki pa laukumu, nu, jau ganās, tā ir, ja, ganās principā, ja. Bet nē, nu, tā darba ir daudz, skaidrs, ka hokejs ir ātrākā sporta spēle pasaulē. Viņiem, bet principā futbolam pie tās spēles, kas ir, nu, pie tās skriešanas, kā tu saki, daļas, ja. Kāpēc nevarētu vienu un otru? Es uzreiz pateikšu, man ļoti patīk, ka ir viens, tāpēc ka tā ir kaut kāda konsekvence. Ja, tādā ziņā, ja, jo tiesnešiem tā sadarbība divatā, nu, tomēr arī jābūt ir tādai labai sadarbībai hokejā, piemēram, lai tiesātu vienādi. Kāpēc nav divi? Futbolu. Man grūti, nu, vispār futbols ir kopumā tad ļoti konservatīvs sporta veids, bet ja es domāju, ka viens ir labi, tāpēc, ja ir divi, katram ir savs stils, kā viņš tiesā, un tas arī var novest pie kaut kādām diskutijām. Kas notiks, ja tev viens tiesnesis sastrīdās ar otru tiesnesi? Un, nu, es domāju, ka tas nekādā veidā to spēli neietekmēs uz labo pusi. Bet futbolā tas, ko mēs redzam, jo vispār tiesneši kā tāda, ja mēs paējam pāris soļus atpakaļ, tā tiesneša kļūdīšanās kā tāda nu, bija daļa no spēles. Mēs redzam, ka ir spilgtie momenti, ir lielās uzvaras, vēl spilgtie momenti ir, nezinu, Maradonas gūtie vārti ar roku, ko nevar ievērot. Anglijas izlases mūžīgi neieskaitītie vārti un fanu rūktumi par to. Tiesnes. Un līdz ar to tā patiesībā ir daļa, kas ir vēsturiski, manuprāt, palīdzējis pārdot šo sporta veidu. Bet skaidrs, ka mēs šobrīd dzīvojam laikmetā, kur sporta spēles, tas tā vērtība tiek, nu, tieši skatīta finanšu aspektā, un respektīvi katra tiesneša kļūda var maksāt arvien vairāk un vairāk finansiālos līdzekļus, piemēram, tādā turnīrā kā Čempionu līga, kur katrs viens spēles liktenis var būt tev 10 miljonu vērtībā. Un skaidrs, ka futbols līdz ar to meklē veidus, kā izskaust vai minimizēt šo te kaut kādu cilvēcisko faktoru. Pieiet ļoti, ļoti, nu, tā, strukturēti, vienādi, nu, un tad arī mēs redzam, ka šobrīd arī viss tiek ievies šīs te vārtu līnijas, mēs tagad varam fiksēt, varam arī šis te VAR strādā, bet nākotnē es tiešām domāju, ka arvien vairāk un vairāk virzīsies uz to, ka tiesneši būs, bet viņi to darbu darīs vairāk ārpus laukuma nekā tieši uz laukuma atrodoties. Un tas lielais iznaicinājums, kā droši vien visās nozarēs, kur runa iet par mākslīgo šo te intelektu, tad kādā veidā saglabāt mazliet šo cilvēcības faktoru, kas ir, nu, tā saskarsme ar interakciju ar pašu to tiesnes laukumā, jo viņš ir spēles dalībnieks patiesībā. Zin kā, bet baigi interesanti, man liekas, tiešām, tā kā tu saki, tā pārdošana, vispār interesanti tas, ka arī hoķi un basīti, ka notiek tie rīktīgi, tie nu, tādas, varbūt futbolā bišķi mazāk, jo tas tiesnes tur tālu, varbūt no trenera, ja? Bet principā, nu, ka notiek reāli tādi kašķi, normāli tādi kašķi. Tas ir daļa spēles.
tomēr pārdot medijos un uz to tagad Kaspars teica, viena tiesneša kļūda var radīt, nezinu, klubam tur milzu zaudējumus, bet tāpat laikā no tāda mārtiņa viedokļa, tas atkal ir, tā ir publicitāte, tā ir protesti, tas ir, nezinu, tur fani iesaistās klubi. Man personīgi nepatīk, kad, nezinu, futbolā tur tiesnesis skien un skatās atkārtojumu. Vau, es tieši vēl prasīju, kā tev tagad būs, vēl, nezinu, nesportiskās piezīmes tur hokejā vai futbolā. Es nesportu, kāpēc viņš tiešām skrien uz turieni. Tur reāli, tā kā tu saki, futbolā vislielākā nav. Tur sen jau vajadz jaustiņā. Ā, okei, okay. Nē, ir izlēmts, ka tur nebija vārti. Ir izlēmts, tā ir tā kā cilvēcīgā, šobrīd, cilvēcīgā lieta. Viņš pats pieņem lēmumu. Nu, bet tas ir fufels, tātad uz viņu to uzmet. Nu reāli to ne, labāk uzmest uz kādu, kas ir aizkadrā, neviens nezin, kas tur sēdz, Špetersons vai Andersons. Vai Sorokins. Nu, jā, bet iedomājies, tas arī ir daļa no mārketinga. Tagad jebkurš, pat manuprāt, Jāņa Blūma spēlē, bija viens spēlētājs, kurš mūziju grādīja, ka viņam vajag, lai kāds iet un paskatās ekrānā. Bet tā ir televizora reklāma. Nu, vienā klātā viens ar Samsung opiņā. Ja tagad arī basketbolā, nu, it sevišķi beigās, ja ka kaut kas izšķir, tad viss rāda. Kaut kāda piezīme uztais, ja, un tad, nu, ķipa, nesportiskā vai sportiskā. Tur vairāk bīžiem skatās, nekā tas basīts. Un viss tās beigas vairs nav interesants. Nē, nu, te ir tas viedot, vai ir interesanti vai nav interesanti. Tev nepatīk. Man nepatīk, jā, bet, nu, tas uz spēles liela nauda, saproti, tagad mūsdienās. Tas, ko Kaspars teica. Jā, tas, ko Kaspars teica, jo... Nu, tur ir nereāls piķis uzlikt. Es domāju, ka būtiski ir saglabāt to cilvēcību, bet mana prognoze tomēr, ka tas iestādā automatizācijas virzienā, bet līdz galam, protams, negribētos, lai izūd tā interakcija vai saspēle ar tiesnesi. Jo tiesneši jau ir līdzīgi kā spēlētāji. Ir spēlētāji, kas tur soli sazina, ko tev izdarīt un ko. Ir arī tiesneši, kas tev nāk pirms spēles. Viņš ir noskatījies iepriekšējo trīs spēļu momentus. Viņš ļoti labi apzinās tavs, kā tu spēlē. Un viņš, nu, piemēram, Anglijā ļoti bieži tev pirms spēles tiesnesis pasaka, tu nemēģini darīt to, ko tu darīji. Ko tie tiesneši saka jums īpaši kā kapteiņiem? Ko viņi tur saka? Jo jums ar viņiem ir iespēja vairāk tomēr parunāties. Gan spēles laikā, gan pirms spēles. Viņi pienāk, ko viņi tur saka? Nu, citreiz ir sevišķi play-off cīņās, ja viņi pasauc komandas abas kapteiņas. Un tad, nu, iedot, teiksim, kaut kādas instrukcijas, lai tur provokācijām. Kas ir tās instrukcijas? Nu, teiksim, provokācijas kaut kādu bišķi no agresīva, lai tā agresīvā spēlē, vai pievērsīs tam šoreiz uzmanību vai to. Un tad arī pasaka, nu, lai spēle laikā droši var pakomunicēt ar viņiem. Ja? Tā kā, nu, tas arī, kā jau Kaspars minēja, no tiesneša inteliģences līmeņa atkarīgs. Ja? Kā viņš to jau pasniedz pašā spēles sākumā, to sasaukšanu. Starp trīs tiesnešiem tev atnāk abu komāņu kapteiņi. Bet man patīk īstenībā tas, kad izsauc pirms spēles abu komāņu kapteiņus, tas tāds, nu, respekts no viņa puses, kad viņi tā, okay, nu, tā nopietni pieeja šitai lietai. Tur nav tikai veiksmes novērošana. Man kā nekapteiņam būs jautājums, nu, aiziet, kas par te. Nē, bet Anglijā tieši tā, Anglijā arī pirms spēles treners un kapteiņs, abu komandu kapteiņi satiekās uz 3-4 minūtēm ar tiesnesi galveno. Tas ir vēl pirms iziešanas laukumā. Jā, tas ir vispār, tas vēl tu, nu, varbūt es pārģērbies, varbūt pat neesi sācis ģērbties. Tas ir īsts brīdis, ka tiesnes, pirmkārt, viņš izstāsta, ja ir kaut kāds speciāls nianses, kas ir jāievēro, nu, piemēram, klusuma brīdis vai tas ir oficiālās labi. Kaut kāds, jā, tur nezinu, tur formu nianses, kas ir jāievēro. Un pēc tam apmēram izklāsta viņa redzējumu par spēli patiesībā, ka viņš ir skatījies, lūdzu bez tā, lūdzu bez šā, treners pārāk emocionāls, lūdzu, ka viņš to netolerē. Viņš arī Kaspar tev saka, klausies, tu pasaki tur savam tam aizsargam, tu es skatīšos īpaši to, uzbrucēju nedara to. Viņš varbūt neiet tik personīgi, ka es skatīšos tieši to uzbrucēju vai tieši to, jo to pēc tam droši vien var izmantot kaut kādā veidā intervijā, kāds sadusmots uzbrucējs vai nē. Bet nē, viņš saka, ka, nu, viņš mēģina radīt iespaidu, ka viņš ir kompetents, ka viņš ir sekojis līdzi, ka viņš, izprot šo te spēles stilu. Centra aizsargiem bieži vien ir tas par alkoņiem, par spēli ar alkoņiem. Ir tiesneši, kas to tolerē, ir tiesneši, kas nē. Nu, un tad viņš mēģina ieskicēt to savu attieksmi pret to spēles stilu, kādu kopumā komanda piekopja. Okay. Un tad tas tev ir. Man ir jautājums, okay. Vai tiešām jūs šo, tu tagad parunājat tev tiesnesi, un tu atnāc uz beņķi, un čaļ, tiesnesis teica, ka nedrīkst to un to godīgi. Cik ļoti tu to pasaki? Nu, gan jau, ka nu, pasaka, ne? Kaut ko es varbūt tur kaut kāds frāzes virspusē pasaka, jā. Nu, kā jau Kaspars minēja, ja tur būs, nezinu, kaut kāds klusuma bīdes, vai varbūt
kaut kāda no mūsu komandas, vai no tās komandas kaut kāda spēlētāja jau iepriekš ir kaut kāda vēsture bijusi, ja, un tad viņi pievērsīs tam uzmanību, tur, teiksim, nu jā, kad tur Jānis vienā pusē kaut kāds spāns otrā, ja viņi tiesnes tev tagad pateiks, klausies, Jānis. Jū, nu, savāds kambalu. Mr. Bloom, ja, viņš saka, klausies, Mr. Bloom, jums tur pagājušajā spēlē nu, ļoti agresīvu spēlējāt, es nepieļaušu šo agresīvo spēli. Tu ies un teiks, nu, nē, ej, tu ratā. Nē, nē, es taču neteikšu. Pārmāšu ņem galā, bet es tur baigi neteikšu. Tieši tā. Bet man viens interesants gadījums bija, lai es neaizmirstu, es ātri izstāstu. Tas bija Grieķijā, kad es spēlēju Panathinaikosā, mums bija spēle Olympiakosā. Nu, tas ir divas galvaspilsētas komandas. Jā, jā. Jā. Mēs bijām pie Olympiakos, pie viņu faniem, tas bija Grieķijas fināls. Un kaut kāda otrā, trešā spēle, ja mēs esam mīnusos, un nu, man bija tās uzdevums laust to spēli, ja. Bija iedomājies 20 000 skatītāju Olympiakos zālē, ja. Visi novilkts ar to sietu, ja, nu, lai nevar iemest kaut ko. Mm-hmm. Un tagad es iesaistos vienā konflikta situācijā, nu speciāli, ja, lai tas ir tavs uzdevums tā kā, ja. Jā, mans uzdevums, bet tur ir 20 000 Olympiakos fani. Un man tiesnesis pienāca, viņš klāt, Blūms nedara to, viņš saka, tu nevar iedomāties, kas notiksies. Viņš saka, nedara to. Un viņš man vienkārši pabrīdināja, lai es viņš lai jau gudrāk, tā, jā, ne, viņš sajūt to, ka var, tur, nezinu, var tie, nezinu, nākt skriet laukumā un mūs kaut ko sasist vai ko. Un tad viņš man pabrīdināja, viņš saka, nedara, tu nestādies tu priekšā, nezin, kas notiksies. Jā. Mm. Tā kā, nu... Paga, tu esi redzējis tās seks. Kas ir, nu, jā, labi, jā, tu neizdarīji, vai? Es esmu, var to jau video var ielikt, Panathinaikos Olympiakos tur. Jā, jā, jā. Tur... Kaspar, tu nodod informāciju, Oļegi jautājums? Kaut kāda tīra praktiska informācija, jā, bet skaidrs, ka es niansēs neiešu tagad čaļi šodien spēlējumu tā vai šitā, diez vai līdz tādai detalizācijai. Bieži vien jau tā ir ļoti viena frāze, dažreiz arī nepārāk glaimojoši tiesnesim, ja kāds tiesnesis ļoti tiešām izmanto to laiku ļoti aktīvi, lai stāstītu par katru spēles epizodu, tad tu saproti, ka šis tiesnesis visdrīzāk būs problēma, jo ja viņš tik ļoti ir iedziļinājies tik daudzās epizodēs, tad nu, viņš arī katru epizodu mēģinās laukumā tik skrupulozi atrisināt. Tā kā tas parasti pie tāda Nu, ne, pie tādas lekcijas pēc šīm sanāksmēm noteikti nenonāk. Principā tad tiesnesim vajadzētu, principā, ja viņš atnāk normāli saka čaļi, nu, es redzēju tur, nezinu, vienu lietu, jā, nu, paskatīties to lietu, tad to tu visdrīzāk nodot, un tas būtu tāds cilvēcis, ja tāda cilvēciskā, nu... Tā jau ir tā saspēle, jo tur tev rodas sajūta, ja tas ir jauns tiesnesis, un nekad viņš nav tiesājis tavas spēles, tad tu rodi to sajūtu, kāds viņš kā tiesnesis varētu būt. Skaidrs, ka tu jau pēc pirmām minūtēm saproti, vai šīs tiesnesis būs tāds, kurš svilp katru sodu, vai tiesnesis, nu, katram tiesnesim arī savs stils, gan kā viņš skrien, gan kā viņš sevi iznes, gan kā viņš komunicē ar spēlētājiem. Anglijā ir tiesneši, kas nu, arī diezgan rupji ar tevi runā. Un tad tur ir tā konfrontācija iznāk, ka tev ne tikai spēlētājs pretinieks, savs spēlētāji treneris, bet tev ir tiesnesis, kas tev atļaujās teikt lietas, kas var kaut kādā spēles epizodē salikties nepieņemams. Jo, kā es teicu, tā evolūcija tiesnesim futbolā ir tāda, ka viņš ir bijis Nu, spēles sastāvdaļa vai kāds, kas nosvilp, nezinu, parāda kartiņu, līdz tam, ka viņš pats ir personība. Un līdz ar to šīs te personības, tāpat kā ir spēlētāji ar frizūrām, ar stīlu, ar pieeju spēlē, tāpat tā šobrīd futbolā ir tādi tiesneši, kas ir augstākās klases tiesneši, bet viņi ļoti ātri mēģina laukumā nodibināt šo savu autoritāti. Nevienmēr tas izdodas, un skaidrs mēs zinām, mēģinot nodibināt autoritāti laukumā, bieži vien tas var aiziet uz otru pusi. Tā kā šeit ir, nu tā ir tad, man vienmēr ir jautājums, kāpēc kāds grib būt tiesnesis, jo es tādus izcils plusus neredzu, tas ir tād konstanti tevi, nu, es neko labu neesmu, nu, tād, ka kāds šausmīgi slavēt kādu tiesnesi, es nekad mūžā neesmu redzējis, skaidrs, ka pēc uzvarētas spēles baigi labi tiesnesi notiesāja, bet, nu, tas diez vai... Mums bija komplimenti, Jānis teica, ka Oļegs Latišovs ir tiesnesis, pie kura visi kārtībā. Pats es biju tiesnesis, pats es tiesājis. Nu, es esmu tiesājis tādā amatieru līmenī, bet nu, arī tevi tu nepatīc jebkuram, kurš ir uz laukumu. Lielākā, mazākā mārā, agresīvāk, mazāk agresīvu, bet es nu, tiešām nedomāju, ka
kāds apsēžās un šitas baigas superīgais tiesnesis bija nu tik labs un tā viņš šitā savas karjeras laikā es tiesāju. Tu esi neviens tiesājis, vai ne? Es domāju, tas bija kā Džeki piepelnījies, mēs braucām piecas grupas ar vienam busu, zini, un es notiesāju kaut kā tur jaunāko grupu. Jā, jā, jaunāko grupu, normāli dabūju piečuku pa spēli, priecīgs, zini. Saldējums bija kāpēc naudu, jā. Tur 10-12 gados tur ideja. Šķiet mums vajadzēja psihologu kaut kādu personību, to analītiķi, kurš mums ņemt un analizēt, kāpēc kāds grib būt tiesnesis, jo tiešām īstenībā ļoti grūta profesija, kas no tā no malas skatoties liekas novērtējams, bet tev visu laiku kritizē. Ir līdzjutēji, piemēram, nezinu, Old Trafford stadionā 80 tūkstošiem līdzjutēji, nevienam viņš nepatīk. Uz laukuma 11 katrā komandā miljonāri, nevienam viņš nepatīk. Nezinu, treneri, nevienam viņš nepatīk. Nu, es zinu, kurš tiesnes visiem patīk, tas Lisijs, kā viņam bija. Kurš vairs netiesnes? Kurš vairs netiesnes? Kā viņam bija tas Kolīna, jā. A cik gados jābeidz ir futbola tiesāt? Līdz cik gadiem ir? Tur jau fiziskie testi, ne? Nē, tur ir vecuma cenas arī, bet šobrīd futbolā tās fiziskās kondīcijas prasības patiesībā ir tik augstas, ka to nekatrs, jā, to es domāju, ka pat augstāks brīžiem, jo nu, es saku, ja ņem katru to komponentu, tad man personīgi ļoti liela cieņa pret to, ko viņi dara, bet tīri psiholoģiski, kā tikt galā ar to, ka tu īsti nevienam nepatīci. Tāpēc bieži vien arī tiesnesis atstāja tādu ļoti tā kā ezis viņš ir parasti. Viņam ir bailes, ja tev ikdienā uz tevīm kliedz un šeit tā māka distancēties no tā, ka tevi, pret tevi ir klieguši pilns stadions, katrs spēlētājs un treneri. Un pēc tam kaut kādā veidā no tā distancēties, tas noteikti ir vēl smagāk nekā spēlētājiem pēc veiksmīgi vai neveiksmīgi nospēlētas spēles. Tā kā visu cieņu un tā ir tā, ja mēs runājam par spēlētāju psihisko veselību un noturību, tad noteikti tiesnešiem būtu arī ļoti interesanti paanalizēt to, kā viņi tiek galā ar šo un kā viņi spēja šīs te divas karjeras atdalīt tik lielā mērā, lai to neaiznest kaut kādā veidā uz mājām. Vēl par to komunikāciju. Mums pieteikums pilgts 2006. Gada čempionāts Rīgā, kur tiesnesis Sartur diezgan sabūrās, atceries, tur no VIP ložām lidoja šķībi, tur zābaki no tribīnēm un šiltavas. Kur Jānis Sprukts aicināja arī kā kapteins. Nē, viņš toreiz laikam nebija pat kapteins. Viņš nebija laikam, jā, bet viņš aicināja tur līdzutējis bišķi nomierināties. Jums ir nācies kaut kas līdzīgs, ka es nezinu, jūs varbūt tiekaties ar savu fanu klubu pārstājumu, saka Klau. Nu, pirms šitā mača savā, Jāni, tu jau māja galva. Jā, nu Grieķijā, kā jūs minēju, tur bieži vien bija nevis es, bet teiksim, akal bija Panathinaikos Olympiakos, bet spēle bija pie mums. Un viens no bijušajiem Panathinaikos spēlētājiem pa nulis iemet trojku, viņš parādīja šitā te skatītājiem, ja. Un visu momentāli bija papardzis uz to pretinieku Olympiakos soliņu. Visi tur tie gate 13 tie trakākie fani, visi izlauz to tur un skrēja uz viņiem. Olympiakos viņš uzreiz savāc viss, pat nepaņēma viņi neko, viņi uzreiz skrēja uz ģērtuvēm, ja. Tas, ko Jānis teica, ka principā, ka tur ir tīkls. Jā, tur ir tīkls. Basketbola tīkls. Es vienreiz esmu dabūjis gandrīz ar šitām, te arī Grieķijā, ar dzelzs šķiltās. Man aizgāja šie Salonikos, ja mēs spēlējam pat pauk. Nu tā kaut kā. Ko vēl met uz laukumu? Nu, dzelzs šķiltās, pudels. Man dēls bija arī uz fināli atnācis Olympiakos Panathinaikos. Pie mums bija spēle ar Jani Čēno. Nu, Jani Čenoks bedbrauc ciemos pie manīm, viņi saka, viņi skatās, ja pēc spēles mēs zaudējām to spēli, un dēlam kaut ko nokrita divi litri kolas pudelē pie kājām, ja, visi izšķīd no otrā stāva kaut kur. No Adels mums pirmajā sezonā stāstīja, ka viņam, man liekas, arī Grieķijā krāsas buņģi izšķīda uz laukumu. Bet reāli, tu esi nospļaudīts vai ar kožiņu. Tas ir normāli, tur, jā. Vai kapēciņām tev ir trāpīts, tas ir normāli. A ko met Anglijā? Futbolā. Tur nevar aizmest. Anglijā īsti tur nevar aizmest, nekārši. Tur baigi tālāk. Ir tik ļoti regulēts tas, un tur ir tik daudz kameru, un tur tā fani. Jo vēsturiski mēs domājam par Anglijas faniem kā par tādiem huligāniem, bet patiesībā
Anglijā. Tur nav alus viņiem. Nē, tur līdz laukumam nekas, nu, ik pa laikam kāds var mēģināt tev, nu, ir stadioni, mazie vecie stadioni, kur tev kāds banānu mēģina iemest vai vēl kaut ko, bet izskriet pliks. Bet kopumā šobrīd tur viss tās CCTV TV kameras ir un neviens neriskē tikt diskvalificēts uz visu mūžu par vienu vai otru metienu. Tā kā, ja grib šādu te egzotiku, tad ir Serbija, Grieķija. Es tagad sāku saprast, es kādreiz Jānu uzaicināju, ka es spēlēju Krētā, tad es uzaicināju Jānu spēli. Mēs spēlējam pret Olympiakos, un es teicu Jānim, varbūt viņš batnāk. Viņš teica, nē, ka viņš kā Panathinaikos spēlētājs nevarot rādīties. Bet tu nemaz nevar, nedrīkst. Man ir bija tāds gadījums, kad es biju Vecpilsētā, Atēnās, ja, un es staigāju pa Vecpilsētu, ja, un tur, nu, tur tie veikaliņi tai tirgoja pie pašas Akropoles, ja, un tur ir Olympiakos veikals, ja, un es, nu, es tā mierīga ģimenei garām, lai gan saulēns uzlīdz, viens tas pārdevējs iznāk, viņš saka, tu te nevar iet, nu, ķipa pazūd, ja, un tad es sapratu, nu, ka man baigi jāuzmanās ir, un tā kā es braucu uz Olympiakos to rajonu, nu, tur pie jūras, ja, un tur jahts un tā, tad es vispār uzliku saulēns cepurtā. Bet tā, mierīgi, jā, lai tur vajag tur, tur ir nopietni. Mums bija komandā vairāk, viens tāds augsts, kas kotējās ļoti augsts Grieķijas futbolists, kas bija Irē no Olympiakos. Un mēs dzīvojam blakus dzīvokļos, un viņiem tā, nu, tas naids ir ļoti nopietns. Mm-hmm. Visur, kur mēs lidojam, piemēram, ja tur ir šie te darbinieki Panathinaikos fani, viņi spļāva viņam virsū. Mm-hmm. Viņš gāja caur tiem magnētiem, viņi naturāli spļāva virsū. Priekš viņiem tā ir tāda, nu, tāda normāla praksa, viņš arī pie tā ļoti bija pieredzis. Es jau tagad es nospēlējis šito te, nu, arī tagad es nevaru atbalstīt Olympiakos, man nepatīk tā komanda vispār. Tas tev ir asinīs, ja? Tas ir man asinīs, iedomājies pēc vienas sezonas, tā kā Kaspars jau minēja, nu, ir tā, tur ir tas viss asinīs. Mm-hmm. Viņš vēl bija pamanījies ne tikai, ka viņš ir no Olympiakos, viņš vēl bija pirms pāriešanas uz Olympiakos viņš bija piečekarējis Pauku, kas ir vēl trešais lielākais klubs no Salonikiem. Mm-hmm. Un tad viņš vispār ar viņu lidot vai kaut kur braukt, tā bija vienkārši viena bauda. Tu brauc ar viņu uz treniņu, aptur policisti, ja tev vimpelīts ir Pauku vai Panathinaikos, tam policistam tu var droši saukt taksu un braukt, jo tu zini, ka viņam tur izmeklēs visu. Un uz treniņu viņš nebūs, tu jau trenerim var teikt, ka nē. Un tur ir arī tā bijis, ka viņš pēc 6 stundām tiek vaļā no kāda policista, kurš viņam izdomā tā teikt, pārbaudīt visas iespējamās lietas. Tā kā Grieķija, nu, Grieķija, tas droši vien Jānis ir izbaudījis to vēl trakāk, jo viņam ir iespēja būt vienā man no tām mašīna, derbija pusēm. Kurai nebija neviens dokuments, Nissan Micra, ja, un es varēju viņu likt, nu, dēja kur, tur pofīgi likt sods vai nelikt. Tur vienkārši neviens dokuments man nebija mašīnā, bet, nu, tāda viņa tur ir. Ko tu pa kauņu piemanē? Pa kauņu, jā, tā kā, nu, abi tie braļukas, jā, kad viņi pēc spēles sagaidīja Rudi Fernandes, kas tikko izcīnīja ar Spāniju zelti, jā. Un kad viens no braļškām, nu, kā saka, taisno ielika Rudijam, jā, un tad tos brāļus abas diskvalificēja uz mūžu, man liekas, no kauņa sarēdus. Jā, nelaiž iekšā, jā. Jā, tā kā, nu, tas ir piemēri bijuši, kad vienu tādu notikumu tu var dabūt diskābeli, tāpēc varbūt ir Anglijā, kā Kaspars minēja, nu, fani, nu, lai gan varbūt viņi kaut ko grib darīt, bet viņi nedara, jo pēc tam tās sekas varbūt nu, milzīgas. Mm. Nu jā, pēc tādas fana egzotikas jābrauc ir uz droši vien Serbiju, Poliju, Grieķiju. Mans tās brālis īstenībā bija arī, kad mēs spēlējām Panathinaikos Galatasaray, tā man bija viena no labākām spēlēm Eirolīgā, mana vecāka arī bija atlidoši. Un viņa trietā bija, un viņš aizgāja palēkā uz to gate 13, ja, tur bija kaut 20 štuku skatītāji, ja. Viņš teica, ai, davai, es gribu adrenalīnu, viņš aizgāja uz to gate 13 pie viņiem, visu to otro puslaiku nolēkā, jo visām tām dziesmām, viņš teica, labākais feelings vispār, bet kāds ir bijis. Bet viņi jau tur basīti neskatās, ne? Tā, tas viņiem ir kaut kas cits, vai ne? Skatās, jā, arī, bet, ja? Viņiem viss tas ir, nu, tur kaut vai tur, nezinu, miljonārs vai biznesmens veiksmīgs aiziet vienkārši pārģērbties un viņš iet un izbauda to basketbolu. Mm. To mēs varbūt, nu, atšķiramies no viņiem, jo vienalga, tu varbūt liels kompānijas vadītājs, bet vakarā tu esi normāls fans, ka tu aizies un normāli palēkās, iedzers aleņu, izbaudīs to visu to adrenalīnu, to stresu varbūt dabūs ārā, zini? Jā. Bet vispār Grieķijā tas pāraudz ir tāda no vienas puses ritīga forša, un es domāju, tiem, kas ir tribīnēs un tie, kas ir baigi forši, bet tas tieši futbolā, nu tas jau pat es tur spēlēju tikai vienu sezonu, bet jau beigās tas jau tā garlaicīgi palika. Tāpēc, ka katreiz, kad tu ar viņiem spēlē,
vai viņi kaut kur savā starpā spēlē, vienmēr viņi tur sāk kaut kādas petardas mest uz laukumu, dedzināt, pēc tam ir divas spēles, kur nedrīkst nevienā stadionā būt skatītāji, pēc tam atkal, un tas viss beigās tā, un tu brauc uz tām mazajām pilsētām spēlēt, kur nedrīkst būt skatītāji, jo tur Panathinaikos ar Olympiakos kaut kur otrā Grieķijas galā ir sakāvušies vai atkal viens otru sadūruši vai kaut ko tam. Viņiem jau bieži arī, ka viņi sāk sezonu jau mīnus 3 vai mīnus 6 punktiem. Nu, tā kā... Iedodam ar hokejistam vārdu. Nu, tev gan dienvidu valstīs tas hokejs, tas ir svešs, vai ne? Hokejā ir baigais plus. Zini, kāds hokejā? Es runāju, tur basītī, tur viņš savādāk. Hoķī ir baigais plus. Ja kāds kaut ko tur kaut kā, nu tur pat pabiet. Uzreiz. Nu, principā, un tu tā tu dabū noraidījumu, tur appusē jau vēl kaut ko. Nu, viņiem nav appusējis, tur dzeltenās, sarkanās kartiņas. Tur, nē, nu kā, kāds... nu met jau ārā, nu tāpatās jau. Nu, sarkanās jā, dod nu, un met ārā no zālēm. Nu, hoķī tas savādāk. Tas ir par upi spēku paņēmien, kad tu tur mugurā bortā, nu tas ir idiotisms. Jā. Bet, nu, vai kaut kas tam līdzīgs. Jā. Mm. Nevienmēr tas ir tīšā, jā, bet nu tā. Bet hoķī, nu tu sagriezies, tu sāc iemauc pa bietu, tur izlādējies, tur patās, tur viss. Protams, mēs runājam vairāk pa faniem, ja, kas atkal kaut kā, jā, nu kaut kā, nezinu, kaut kā, nu pirmkārt hokejs ir tomēr daudz, daudz mazāk valstis spēlē hokeju. Oļa, nu kulturālāks sporta veids. Nu, Saprotat pareizi, čai. Nē, nu tādā ziņā man, es arī laikam gribētu gan uz Angliju, gan varbūt uz Grieķiju un palēkāt tur būt līdzi tur tai visai lietai un izjust, ja, un saprast, vai viņi vispār skatās to spēli vai nē. Bet, nu, protams, tāpat Itālija vai kas, ja. Man tas, kas visvairāk tiešām ir tas fanu būšana, nu, kad tu tā kā pret tiem pretinieku faniem esi, nu, tāds, nu, tā kā bez mazai tur jāiet uz nažiem, ja. Man liekas, ka tas ir tāds, nu, profesionālajā sportā, jā, ir tie, kā saka, rivalry, ja, jeb spēles starp tiem lielajiem klubiem un tā tālāk. Jā, spēlētāji, kā saka, tur nav, bet, nu, viņi pēc spēles, es domāju, visi tur, nu, sportisti var gan sazvanīties ar čomiem, gan tā nav tā, ka viņš tur ienīst, ja. Nu, kā tādu komandu, nu, mums ar Latvijas virslīgā, ja, nu, nevienam nepatīk tur Kurbats, ja, vai kaut kas tamlīdzīgs, ka bija, ja. Nu, un tā kā, jo tur ir kaut kādas cits lietas, bet pret tiem čaļiem, ja, tur mēs esam čomi un sazinamies un tā tālāk, tādā ziņā tur nav nekāda tāda, nu, pārlecam, mēs tā labi izplūdām pa faniem, vai ne, tur aizgājām, bet uz tiesnešiem vēl noslēdzot tēmu, kā ir tā komunikācijas, kas veidojas tās attiecības jums kaut kāds ar katru no tiesnešiem? Ir kaut kāds tāds, nezinu, mīļākais tiesnes vai tieši pretēji nemīļākais tiesnes sezonas laikā? Viņš tur, nezinu, pienāk ar tevi aprunājās viss kārtībā vai viens tur redz, Janka, viņš tur dušī visu laiku. Vai tur Kaspar pieskatīja īpaši, vai tev tur, nezinu, ir pamanījis pirmajās divās spēlēs, ko Oļegs dara šito vai to, un tagad viņš tev visu sezonu par to dušīs. Tāda attiecība veidošanās. Nu, es domāju, ka tas ir tas profesionālisms, un kas, ko vajadzētu. Nu, laikam tas vienā ziņā ir atkarīgs no pašu cilvēku, kā tādi, ja kā viņš komunikācijā vispār ir ar citiem cilvēkiem. Mm-hmm. Bet man liekas, tas ir tas, kas pietrūks tiesnešiem, ir šī komunikācija pirms spēles. Tā kā, nu, Kaspars vai Jānis saka, ka tiesnešs pienāk un izrunājas, ja pat viņš tāds normāli izrunājas tā mierīgi. Viņš ir profesionāls. Jā. Ja tiesneši, mums hokejā ir tā, tiesneši brauc, pamāja roku un sākās spēle, un tad daudzreiz spēlēja tā, ka tu kaut ko gribi paprasīt, viņš uz tev nestāst tēlo, ka nedzir. Ja? Un tas, man liekas, nav pareizi. Drīzāk varētu, nu, piemēram, es aizbraucu uz Somiju, tur spēlēt ar jauni. Tiesneši piebrauc, sasveicinās ar treneri. Vienkārši piebrauc, sasveicinās, viņi pilnīgi tā kā tu tā johaidī forši, nu tu mums arī Latvijā ir vai daži tiesneši, kas tā kā darbi, tā kā piebrauc, nu tur kaut ko čau, nu tā kā jūties apmēram un tā uzsmaida, un tev pēc tam grūti uz viņu dusmoties, nu tev grūti, pat ja viņš tā kā vēlreiz varbūt pasmaida spēlē, tā kā jūtās apmēram, vai viņš tev pasaka, nu vai viņš pienāk klāt pie tevs, jā, varbūt es kļūdījos vai kaut ko tādu. Man nepatīk, ka cilvēki neatzīst kļūdas. Tas man ļoti nepatīk. Es esmu paškritisks cilvēks, ja es savus kļūdas, tā kā, nu, es varu varbūt sākumā kļūdīties, es pēc tam redzu, ka tā ir man kļūda, es tā kā paškritisks. Man nepatīk, ka cilvēki neatzīst kļūdas. Un tiesnešiem, man liekas, ir tas bišķi, tas ja, ka agrākais tā frāze, ja, ka tiesnes nekad nekļūdās, apmēram, viņiem, man liekas, daudziem vēl tas sēž iekšā. Tu nevari tiesnesi strīdēties, tiesnesim vienmēr ir taisnība, bet nav tiesnesim vienmēr taisnība. Un tu nevar būt, ka tev ir taisnība, tu arī esi cilvēks, nu viņi nevar būt tev vienkārši taisnība. Tāpat kā man trenerim, tāpat kā nu, nav tev vienmēr taisnība. Ja? Un man liekas, ka tas ir baigi svarīgi, ka cilvēks atzīst to. Pa tām kļūdām, Oļegs labi iezīmē, pārunā kaut kādas atsevišķas epizodes pēc spēlēm, jau ar spēlētājiem. Tiesnesis tur pienāk klāt pēc spēles, tur nezinu, pie ģērbtuviem vai kaut kur, lau, Kaspar panāčot man tur vai Janka, tur nu, ir tā? Ja pirms spēlēm apanojās pēc spēlēm? Kad es biju jaunāks, tad
tad bija ar tiem tiesnešiem tāda grūtāka komunikācija, ja? Bet līdz ar to tu vecāks paliec, tev ir status arī. Kaut ko, jā, tev status samainās, un tad ir vieglāk tā komunikācija, un tu mierīgi var pieiet. Viņi tev respektē. Klausies, kā tur bija tā epizode, mēs jā. Normāli varam izdiskutēt. Vai to jūs darat, ja? Jā, mēs to darām, un arī man ir bijusi, teiksim, Lamonika, ja? Kas ir viens no labākajiem Eirolīgas tiesnešiem un pasaules tiesnešiem. Ja? Es viņas saticu restorānā, ja? Vienkārši ar sievu gājām Boloņā uz restorānu, satikām Lamoniku. Normāli pakonvicējām viņi. Es parunāju, sieva parunājās, zinu, kaut ko tur apmainījāmies labām frāzēm. Un man pēdējā laikā, es īstenībā pēdējos karjeras gadus izbaudīju to procesu, kad, nu, zini, iesildoties, un pēc tam tur redzu, zini, kāds, nu, tāds, nu, slavens tiesnešs. Lielie tiesneši, jā. Viņš zina tevi, jā, tu aizies sasveicinies, parunāju vispār par nepa spēli, bet kaut kādām dzīves lietām, viņš uzprast kā ģimenei vai kaut ko. Un tur ir tas profesionālisms, zini, ka tev ir kaut kāds status kā spēlētāja, un tu zini arī, nu, kaut kā tā, kad tu jaunāks un tas status nebija, tad bija, protams, ka tas jānopelna, protams, jā. Kasper. Bet tas atkal ir profesionālisms, tu saki par to, ka arī tu jaunāks vai ko, cik jaunāks, ja. Tas ir, ja tu tur spēlē tur jauniešos apmēram un tas ir tas profesionālisms, kas gan kaut kas gan jāks, tad tu uzvelcies vairāk. Es piekrītu, bet tajāpat laikā, protams, tiesnesim jābūt tādam, nu, it kā tādam virsvadītājam un skolotājam tajā brīdī un bet, nu, es vēlāk ieslēgšos Kaspars par šito domu būtu tas. Vēlāk tu ieslēgsies, Oļegi. Es ieslēgšos jau Oļegi. Pusē tu vēl neesi ieslēgsies. Ko tev treneris par to teikt? Nē, zin kā, nu, bet nē, nu, jāsāk spēlēt, Oļegi, mosties. Tagad tu ieslēdzies vai nē, vēl ne? Es atslēdzos. Tagad off. Tagad ar emocijā. Patiesībā jau tiesnesis tāds pats cilvēks vien ir. Un man tiesneši tādi tuvi draugi neviens nav. Bet, nezinu, kāpēc. Bet, ja viņi ir godīgi, tad viss cieņ. Skaidrs, ka viņi kļūdās, kļūdāmies mēs visi. Tālāk jau droši vien ir katram šīs te individuālās cilvēciskās īpašības, cik viegli viņš spēja komunicēt ar cilvēkiem. Un tā ir ļoti, komunikācija, manuprāt, ir ļoti liela sadaļa. Kādā veidā tiesnesis var iegūt papildus punktus. Priekš manas tiesnesis vienmēr ir bijuši ideāli, lai viņus izjokotu, jo viņi ir vienmēr tad ar narcisistiskām iezīmēm un ar ļoti tādu īsu reakciju uzreiz, jo viņiem ir tā aizsardzība automātiskā kaut kāda. Tā kā to kā spēlētājs es arī bieži vien izmantojis, bet nu, tas, kas ir jāatzīst, ka tāpat kā sporta veidi kļūst ātrāki, fiziskāki, grūtāk pārvaldāmi, nu, tad arī tiesnešu kvalifikācijai ir jāaug līdzi, lai viņi varētu pienācīgā veidā apkalpot šīs spēles, vai nu tad arī mākslīgais intelekts pārņems pasauli. Man liekas, Kaspars lieliski norezumē. Es domāju, viņš lieliski norezumēja, bet es tas, kas ir tiešām, nu, man liekas, tas, ko sākumā, Kaspars teica vispār sākumā, ja, ka tas profesionālisms, tas ir īstenībā pamatu pamats. Tas ir izglītības līmenis, nu. Tas ir pamatu pamats un tas, kas man tāda baiga tādi piemēri ar tiesnešiem, Jānis saka, nu, kad es tur biju vecāks, man tā kā pazina un tā tālāk, bet zin kā, tas vecums, atkal tas ir atkarīgs no profesionālas. Principā tiesnesis iziet uz spēli, nu tā, ja mēs ņemam tur gan futbolu, ja, lielās līgas, gan basīt, lielā, nu viņam ir jāzina visi spēlētāji vārdā. Principā, nu tā, vismaz diezgan jāzina tie, kas spēlē, vismaz tas starta piecinieks, teiksim tā. Un tas pats ir hokejā, piemēram, ja tu ilgus gadus esi tiesnesis tur Latvijas tur virslīgā. Ja tu tiesā un principā tu zini tos spēlētājs, tev ir jārunā. Man bija KHL-ā vienkārši tādā ziņā bija super. Es atceros, mēs spēlējam kaut kādu spēli. Mēs nezinu, mums pirmais gads bija, kad pirmās pāris spēles, un man tiesnesis tur kaut ko piebrauc. Viņš man saka, tur Aļieg kaut ko. Es tāds, neko sev. Viņš vienkārši manu vārdu zina, es vispār viņu neesmu nekad redzējis. Zin kā. Un viņš tā, nu nav grūti uzminēt KHL, Oļeg. Jā, arī taisnība. Jā, kaut ko trāpīs Igari, Aļieg kaut kas tamlīdz Saša. Jā. Bet princips kā tāds, ka, nu, ka tā personiskās attiecības, tās, man liekas, ir svarīgāk, ka tiesnešiem jāsaprot, ka viņiem īstenībā vajag pienākt. Janka, nomierinies. Jā, vai Oļeg, klausies, davai. Daram savu darbu, jā, es kaut kur varbūt kļūdies. Man dažreiz pasaka, ka dara savu darbu, es savu. Es saku, es savu daru, tu nedari. Ja? Nu, es tur tā kā apmēram, ja es varu tā iebraukt, bet princips kā tāds, ja, ka tev vārdā un tā, vai tev atnāk sasveicinās, klausies davai viens otram, tur bezmazēji piedosim. Tu to novērtēji, sāk. Es to ļoti novērtēju, es nevaru uz viņu īsti vairs padusmoties pēc tam.
Forši čaļi, forši. Man patīk šodien Kaspara enerģija, vai ne, Oļegam došiem karību. Bet jā, nu es domāju, ka pirmā tēma, mēs katrai exit tēmai katru reizi liekam daudz punktu, vai ne? Jebkurā laikā mēs varam atgriezties tajā tēmā, nu tā mēs tā kā saka mutuļojam visu sezonas garumā. Šobrīd kā ierasts. Vai ne? Skatītājs skatīsies reklāmas pauzītes, es izmetīšu, kā saka, līkumu pa veikaliem, pastīšos, kas jauns ir Akropola Rīga tirdzniecības centrā, kā vienmēr, kā saka, patīkam iegriezties. Pēc brīža esam atpakaļ. Rudens izskatās vienādi katru gadu. Svarīgi ir tas, kā izskaties tu. Izcelies ar īpašu stilu. Izstaro pārliecību un piesaist uzmanību. Izpaud savu personību, it visā, ko tu dari. Laiks rudens mūdes ražai. Atklāj jaunās sezonas kolekcijas Akropolē Rīga un Akropolē Alfa. Klikšķa attālumā. Ienāc Douglas.lv. Ar Akropole dāvanu karti divi iepirkšanās centri – Akropole Rīga un Akropole Alfa – vienā dāvanā. Dāvini vēl vairāk iespēju. Akropole. Tikšanās vieta – Akropole Rīga un Akropole Alfa. Raidījumu atbalsta. Rudens izskatās vienādi katru gadu, svarīgi ir, kā izskaties tu, Oļeg, vai ne? Un tu izskaties labi pēc mana grāmatika labmeklējuma, vai ne? Un, Oļegs gatavojas jaunajai hokeja sezonai. Bet. Tas, ko es izdarīju man grāfa veikalā, šeit Akropola Rīga veikalā, es kolēģiem sagatavoju un sagādāju tādus kā nu, aksesuārus, vai ne? Es jau nezinu, jūs izmērs un tam līdzīgi, Oļeg, nu, kā ir? Jūties labi, laikam pa siltu, vai ne? Bet ziemai esi gatavs. Nu, ziemai noteikti. Es, man liekas, arī uz tā baltā nu, čemperīšu fonu. Apkurjā nebūs šities kaut kā kā labs. Jā. Novērtējot nebūs, man dizaineru spējas. Jāni, nu tu vairāk rudenim izstāsts, ka esi gatavs. Nē, man ir tās somiņas patīk, tikai tas mans stils. Nu, super. Un Kaspars iejūtas tādā omīts lomā, vai ne? Tagad mums. Galvenais, lai celīšiem silti, vai dēliņa. Ne? Bet jā, ir labi. Tieši tā. Par ko mēs runāsim raidījumu otrajā pusē vai raidījumu noslēgumā? Mēs runāsim par to, kā un kas spēja izvest spēlētājs no pacietības. Un, nu, mums tāds bija pietiekams svaigs piemērs virslīgas viena no spēlēm. Un Roberts Ozols tika nokaitināts no bumpadevē puses. Ne? Viņam bumpadevē dušiņ padev to bumbu, ne tā, vai ne? Kasparam tur noteikti būs iespēja padalīties ar savu pieredzi, kā bumpadevē viņi kaitinājuši. Tas, ko Roberts izdarīja, viņš pagriezās pret viņu un novēlēja puikam viņa māca nāvi. Nu, kas, protams, ka nebija smuki, vai ne? Maigi izsakoties. Viņš par to ir saņēmis sodu. Attiecīgi spēļu diskvalifikācija, naudas sodu. Arī no kluba kaut kādas sankcijas tur būs. Kaspar? Kā ir ar tiem bumpadevējiem? Cik viņi ļoti spēja nokaitināt? Mēs neaizstāvam šeit nekādā gadījumā Robertu, vai ne? Bet tomēr mēs gribam, ka tas varbūt nav tik viennozīmīgi. Nu, profesionālais sports ir tāda ļoti interesanta vide. Tas ir tāds sociāls līgums starp spēlētāju un tām labajām lietām, ko tev dod. Kā tur, nezinu, slava, potenciāla nauda, atpazīstamība. Kaut kādi šie te panākumi. Nu, un otra sadaļa, ka katram par tevi var būt viedoklis, un ka tevi ir ik pa laikam jāizliek, tā teikt, apskatei, un līdz ar to arī kaut kādai šo te emociju uzplaikstījumiem vai viedokļiem savā pusē. Un tev tur ir, nu, nav cita varianta, kā spēt šīs te emocijas savaldīt. Mm-hmm. Tas, kā rīkojās Roberts, noteikti nav attaisnojami, un par to viņš ir saņēmis sodu, tāpat kā arī daudz līdzīgu precedentu kaut kur pasaulē un Eiropā. Un, nu,
Tā būs viņam katrā ziņā turpmākajā karjerā, tā kā viņš ar vienu vēl ir jauns spēlētājs, nu būs tāda vērtīga pieredze. Mm-hmm. Kā ir tiem bumpadevējiem? Mēs esam redzējuši daudz un dažādas video, kur lielākiem, mazākiem spēlētājiem, ar statusu spēlētājiem, kā mēs pirms tam runājām, vai ne? Arī, protams, netik svarīgiem spēlētājiem. Nu, kaitina jau tās mainē komandas tos viesus bieži vien, ne? Patiesībā no manas pieredzes tādas negatīvas emocijas izsauc trīs lietas. Mm-hmm. Viens ir spēles rezultāts vai sniegums personīgais uz laukuma, kas var kaut kādā veidā tevi atmodināt ne tās patīkamākās emocijas. Mm-hmm. Otrs ir nogurums. Tā ir vēl viena lieta, kuras rezultātā tu vari reaģēt nepārāk adekvāti vienā vai otrā situācijā. Nu, trešais ir kaut kādas sadzīviskas problēmas, kuras, nu, ar kurām tev ir jācīnās, un līdz ar to kaut kādā brīdī tas var izraisīt tādu kā sprādzienu, un tu, diemžēl, izgāzi to vienā vai otrā arī nu, spēles epizodē. Man personīgi ar bumbu padevējiem nekad šādi kāzus nav bijuši. Anglijā tas ir ļoti populāri, ka bumbu padevēja ir pretinieku komandas jaunatnes sistēmā trenējošies jaunieši, nu līdz ar to kaut kāda šīs te konfrontācijas var rasties, bet to arī Kaspar nebija štāta auta metējis tomēr, tas arī jāsaprot, vai ne? Nu. Jā, es metu divas reizes un viens no tām nepareizi. Kas, jo es steidzos spēles beigās izmest autu, un tad es sapratu, ka es īsti nekad neesmu metis. Visi jau metu uz tevī, lai to galviņu ieliet. Nu jā, es īsti nemaz nemāku. Tad tu kādu izmeti, kad bija nepareizi? Nu, atbuguris, vai viena roka. Nē, tur ir tā nians, ka tev abām kājām ir jābūt uz zemes, ka viņi nedrīkst būt atklāts. Un tad tu jau ieskrienies un tad saproti, ka tā tava roka amplitūda nav tik trenēta tieši tādai kustībai, lai tu kaut kur baigi tālā aizmest. Viss no tās sagaida nenormālo metienu, jo tu esi garš un spēcīgs un liekas, ka nu tik gorkš aizmetīs. Un tad tu saproti, ka tu negribi blamēties, tāpēc mēģini aizmest tālāk un izblamējies vēl vairāk. Tev ir... Nepareizi Štrobinders. Nu. Nu jā, vai diska metējis kāds. Jāni, tava pieredze. Nu, kas tev spēja nokaitināt? Īstenībā ļoti šokā, ka vispār tāds var notikt Latvijā. Latvijas sportā, sevišķi latviešu čels. Es domāju, mēs visi bijām šokā. Jā, tur jābūt tādam nopietnam sodam. Es domāju, tādam ļoti nopietnam, lai tas, nu, principā, būtu signāls citiem spēlētājiem to neatkārtot. Un tas var ne tikai, nu tas reāli iedragāt to arī to jaunieti, jo viņam varbūt pēc tam būs riebums vispār nākt uz spēlēm. Tieši tā. Un arī visu ģimeni, jā, tur jābūt tam inteliģentam līmenim, tu jau var pateikt, nezinu, tur vai mazais ātrāk pakusties kājās vai kaut ko tādu, jā, bet šito novēlēt, nu tas ir tas, nu, tas kas, ir, tas, kas manuprāt, laikam, tas man personīgi tas šokēja, kad tas pirmais teksts, kas nāk no tavas mutes, tur tāda emocija uzpūta. Tur var teikt, kas izlekt vai ne ārā. Tur viss cieņa Robertam, viņš otrā dienā uzzvanīja, puikam atvainojās, mammai atvainojās, tur viss bija kārtībā tajā ziņā, bet nu jebkurā gadījumā tas seks, tur tev jāpiekrīt. Tas tam jābūt noteikti lielām kaut kādam sodam, tur var noteikt tas viss no jaunatnes sistēmas. Nu kad jāstrādā uz to, kā tu izturies un reāli tas, Kaspars jau minēja, tas profesionāls sports ir nežēlīgs un vien šitāda lieta var sačakarēt, teiksim, tam spēlētājiem arī visu, jo nu, pēc tam nākamais kontrakts viņam būs sūdīgs, jo būs sūdīgs feedbacks pa viņu, saprot? Jo zvanīs pa viņu un prasīs, ja kaut kāds klubs tur, teiksim, Anglijā, ja? Nu, un tad treneris pateiks, klausies, viņam bija tāda epizode tur un visu viņi neparakstīs līgumu vairāk. Tev pašam ir bijis kāds gadījums ar tās nepatīkams, kur tu tiešām uzsprākst emocionāli kaut kādā brīdī, nezinu, vai tu tiesneši vai tu neatceros, bet es biju diezgan tāds, nu tāds, vairāk uz tiesnešiem biju uzvilcies, bet es tām, nu personīgi mēģināju tā retāk aizskarbi, bet šat tad sanāca, bet nu tad arī ar galvu tā bišķiņ, nu tā, kad nu, tāds novēlējums nekad neteic, ne. Oļeg. Nē, es īstenībā, lai cik es esmu stingrs arī pret tiesnešiem, es nekad viņus personiski neaizvainoju. Es uzskatu, ka tas, ko pateica šis puisis, jā, ir, nu, man ir pazīstams pāris Ozoli. Jā. Nu, man žēl, ka viņš apkaunoja viņu uzvārdu, jā, šo latvisko uzvārdu, jo nu, viņam ir jāapzinās to, ka tas tā vispār cilvēkam pār muti nedrīkst nākt nekas tāds. Un tā vēl kā pirmā doma, nu, tas ir vēl trakāk. Jā. Un es domāju, ka viņa, lai arī ko viņš tagad varbūt skatīsies un domās, jā, bet nu, tā nevar. Nekad cilvēkam vispār citam vēlēt kaut ko tādu, jā. Lai ko viņš tev novēl, jā, īstenībā tā nevar. Un īpaši bērnam tad vispār, bet es arī uzskatu, ka sodam jābūt ir lielam. Varbūt tas, es domāju, federācija tur jāiesaist, lai tas ir tā pat, kā, jā. Sodi saņēmis 5 spēles, un ja nemaldos, tas ir maz, tas ir
smaržu, man liekas. Tad, jā, vispār tas sezonu. Es būtu federācijas vadītājs sliktu uz sezonu, visu nost viņu. Labi, labi. Stingri jūs esat. Paiem prom no šī konkrētā gadījuma jūsu piemēri. Kā jūs uzsprākstat? Kas spēj jūs vēl? Kaspars jau labi uzskaitīt tās lietas, kas viņu kaitina, vai ne? Paša sniegums, tur nogurums un tam līdzīgi. Kas ir? Es tu uzsprākšu. Uzsprākšu, jā, tu izdēbies. Bišu 2 kilo mazāk tagad. Ir jau, jā? Kilograms ir Oļeks izdēbies. Viņš jau nav Oļeks, viņš Hugo jau pēc šo. Protams, pilnīgi jāpiekrīt Kasparam. Viena lieta ir rezultāts, nu, varbūt komandas sniegums un paša, un, protams, paša sniegums, varbūt tās var pat divas lietas atdalīt, ja? Tajā brīdī rezultāts kāds ir, ja, un skaidrs, ka tas daudzreiz liek uzsprākt. Nu, man kā trenerim arī liek uzsprākt tas, kāds ir komandas sniegums pat pie varbūt laba rezultāta. Mm-hmm. Ja, es arī varu, teiksim, kaut kur, nu, varbūt ne tā, ka baigi uzsprākt. Es varbūt daudzreiz arī patēloju, ja, ka es uzsprādus pa daudz, ja, lai vienkārši lai tas ziņojums nonāktu skaidrāks un saprotamāks līdz galam. Ja, lai tiešām izjustu to, kāds ir tas man apmierinātība neapmierinātību tajā situācijā. Bet, nu, skaidrs, ka, nu, principā, jau laikam tas tā tempa tiesnešiem, tas ir tas, kas tev liek uzsprākt daudzreiz, jo, nu, spēlētājs, viņš to spēli redz, varbūt tas nevienmēr pareizi, ja, bet viņš to redz, nu, tā, kā viņš redz no malas, ja, un, ja tur, ja vieniem ir iedots norēdījums, otriem nav, vai arī, ja tev ir nav iedots norēdījums, bet tam iedot pa to pašu, ja, nu, tu sāc, tas liek uzsprākt, un ja tiesneši nekontrolē spēli, tad tas, kāpina tās emocijas un kaut kādā brīdī kāds uzsprāks. Ejam prom no tiesnešiem līdzjutēji. Kā viņi jūs tur kaitina laukuma malā? Ko viņi tur bļauj? Ko viņi tur tev droši vien arī Grieķijās visās, ko tu pieminēji? Nav bijuši tādi personīs? Es mēģinu noslēgties vispār. Nu, tur... A, kā tu izdari? Kā tu noslēdzies? Šis nav vienkārši. Nu, jā, ja tu klausīsies vai nu, ir jau tā tas adrenalīns, iedomājies, tev ir, tu gatavies spēlēt, tu zini, tu izdzeri kādas 3 kafijas pirms tās spēles, tu zini, ka 20 tūkstoši šodien Grieķi lielais derbijs, nu vispār, nu tur bez variantiem, tu zini, ka tev katru centimetru sako, ko tu dari tur, ja, un, nu, baigā koncentrācija ir, un tad tur jāmēģina kaut kā fokusēties, nu, un izbaudīt to mirkli, tā. Tad tu būtībā nedzirdi, ko tur tev saka blakus un ko? Nē, nu, ko es nesaprotu pirmkārt neko. À, nē, nu, labi, ja viņi angliski kaut ko, jā, bet, nu, grieķu valodā, tur malāka nolamā visu, nu, malākas viņiem, tur ir labais, es sliktais. Grieķijā tev jātais tie pīkstekļi būs. Pīkstekļi, jā, kas ir malāka, ko tas nozīmē? Patlupi. Droši vien to, kur jāliek pīkstu. Bet, nu, viņiem malāka nozīmē nu, viņiem slikti malāks, labi. Nu, viņš pasaka, čau malāka. Nu, kā? Ah, okay. Tā kā tā, labi un slikti. Nu. Kā tu to izproti? Kas vēl kaitina? Kas ir tās lietas, kas vēl spēja nokaitināt? Man nenormāli kaitina, kad pretinieks tēlo. To es nevaru ciest. Un es esmu bijis tādu gadījumu, kad es iesildos jau pirms spēles, ja, un kaut ko jau pasaka, saka, ja tu šodien tēlos, nu dabūs iekšā. Tu viņam jau pasaka, jau iesildos. Jā, es jau iesildoties, šat tad ir pateikts. Mm-hmm. Nu, arī kad tev kaut kāds status jau nopelnīs, kad tu vari jau pateikt, ja. Mm-hmm. Ka jaunāks bija, tad, nu, tad tā neteic, bet arī spēļu laikā mēģināt kaut ko bišķi tā kā izrubīt kādā epizodē, ja, nu, Oļeks sapratīs, nu, bišķi žoskāk nospēlēt vai kaut kā tā. Jā, nu... Bet es nevaru ciest, ka spēlē visu laiku tēlo, teiksim, 2017. Gada spēle, kur mēs spēlējam ceturdaļu finālā pret Sloveniju. Ja. Mm-hmm. Sloveni lielākie aktieri nu, šajā te Eiropas basītā. To mēs arī šajā čempionātā redzējām. Ja. Un šajā čempionātā man patīk, ko es tiesnešu varu uzslavēt, ka viņiem beidzot bija arī bišķi pieriebies. Ja, un spēlē pret Poliju, viņi atļauj to žosku spēlēt poļiem. Mm-hmm. Ja. Un nešviltos šitos provokācijas, ko šitas Dragiči nu, pirms tam grupā, ar Dončiš laiku, visu laiku šitos. Jā, jā, jā. Un normāli ļauj vīrišķīgu spēli, un reku bija rezultāts poļi tālāk, un tika tur, un uzreiz bija skatām tā spēle. Ja tur visu laiku tur tēlo, visu laiku kaut kādas provokācijas, nu, tas jau nu, vairs nav basīts. Nu, tā, nu. Super tēma pacēla tēlošanas sakarā futbolu. Tad es eju mājas par futbolu. Nē, nu, par futbolu tur vispār, jā. Tu kā aizsargs, nu, tev tā tēlošana droši vien arī, nu, tu tracināji nepajokam. Es vispār vienmēr to uztveru tā mazliet filozofiski. Arī to tēmu, ko mēs iepriekš runājām, un arī tēlošana, manā skatījumā, tā ir nu, spēles sastāvdaļa. Baigi to ietekmēt, dusmoties par to nav vērts. Mm-hmm. Ja par lamāšanos, tad nu, man uz laukuma ir, es domāju, teiktas lietas, ko Ozola izteikumi pa tū nestāv un ir pārgulējuši ar jebkuru man ģimenes locekli, ir ar manīm sazin, ko darījuši, un tā ir, nu,
Patiesībā, nu, lai arī nesot uz āru, liekas kaut kas šausmīgs, bet nu, tā ir spēles sastāvdaļa. Ir spēlētāji, kas mēģina fiziski ietekmēt jaunos spēlētājus. Nu, man bija pirmo reizi atbraucot uz Queen's Park Rangers, man bija pirmsezonas spēlēs, mums bija tāds viens pieredzējis ļoti malējais pusargs. Viņš katru reizi teica, sākumā spēlēm pirmais izsitiens no vārtiem mūsu vārtsargam. Cel uz viņu malēju aizsargu un viņš viņu nes ārā, cik vien tālu tribīnēs iepiļīt varēja. Tā, lai viņš nekad, ja pieceļās, tad viņš nekad ar viņu necīnīsies. Un viss, tā bija viņa kaut kāda tā taktika. Un tāpatās arī, ja spēlētājs zina, ka viņš ar vārdiem var tevi izvest, visdrīzāk viņš to turpinās darīt. Mm-hmm. Un ja viņš redzēs, ka tu vienreiz apvainojies vai reaģē tu otrreiz, trešoreiz, un tev to pašu darīs arī skatītāji. Ja tu aizies mest autu un kāds tev tur, nu, Anglijā ļoti bieži tās tribīnes ir bieži vien 2-3 metrus no tevis. Un ja tu kādam fanam kaut ko, nezinu, kādu žestu parādīs, atbildēs, viņš redzēs, ka viņš kaut kādā veidā ir ticis pie tevīm, nu tad tu var sagaidīt tikai, tā teikt, augšupējošu līkni, to, cik viņi ļoti mēģinās tev iziet. Tā kā ir sevišķi karjeras beigās, es izbaudīju internetu komentārus, jo man patika gan humora izjūta, gan arī tas, kādā veidā cilvēki spēj vai mēģina aizvainot kādu vai pārspīlēt kādu epizodu. Tu speciāli lasīji, ja? Šīs te, nu, speciāli es neizvairījos no tā. Okay. Tā, ka es ietu, kad es lasīšu pārējā, komentārus, tas es, nav. Es gan izvairījos, es nelasīju vispār komentārus. Nu, man kaut kā, jā. Man bija viens Džeks Serbs, jā, nu, es viņu zināju, jā, bet viņš darīja tā, ka kā viņš izsit cits no spēles, jā, viņš, nezinu, uztais sodu vai ko, vai pretinieks nādot, a viņš to 5 do no visu spēku, nu tā, ka to roku var salauzt, jā. Tā kā viņam bija tas bija viņa tā signature move, jā, ka, nu, viņš čipa do 5, bet viņš do no visu spēku, jā, un pēc tam tu dabū tādu to triecienu, ka tev, nezinu, izsit no spēles, vai tu dabū no roku, vai izsit to roku, vai kaut kā tā. Jā. Jo pirms katras spēles, piemēram, savējam. Nē, pretiniekam. Savēju, jā. Nē, pirms katras spēles vispār bija atlasīti video par pretinieku, un, piemēram, šādas te lietas, ka ir spēlētājs, kas daudz tēlo, spēlētājs, kurš varbūt ir rupš kaut kādās epizodēs, tās arī bija viss šajā te kompilācijā, un ja tu gribēji, tu varēji to izmantot savā labā, ja tas tev palīdz. Bet es saku, man tas uzsvars bija uz to, ka izmanto to kā motivāciju. Mm. Es tiešām, nu, pirmkārt, es sevišķi karjeras beigās, kad tu sāc novērtēt vispār to profesionālās karjeras burvību, un ka vispār kāds nāk uz tevi skatīties, un tas ir vienkārši fantastiski. Ka tu izbaudi. Jā, un, nu, un ja tas kāds, nezinu, mēģina tev tur nosaukt visos debes vārdos, tad, nu, tam jau patiesībā nav nekādas īstenībā atšķirības. Tā kā šī te, vai tā ir tēlošana, vai tā ir kaut kāda agresīvāka tāda spēle, kad, nu, bumba nav starp jums, vai tā ir kaut kāda verbāla aizskaršana, tā arī ir. Daudziem spēlētājiem tā ir kaut kāds, nu, viņa tas trademarks, nu, Vinnijs Džons, viņš nebūtu talentīgākais. Ir starpības starp futbolu un pārējiem sporta veidiem, nu, es nezinu. Nu, manas puses, Kaspar, sorry, bet viena lieta pirmām kārtām es vienmēr pa futbolu, jā, mēs tur vienmēr tur smejamies, tur dažreiz tur parāda salīdzinājums hokeja, futbolu, esam redzējuši tādus klips un tā tālāk. Skaidrs, ka es vien, nu, es kādreiz tā kā, protams, pasmējamies un tā ir, skaidrs, ka no otras puses, jā, tā kā futbolistiem ieliek kājās, jā, ka tā es tos patkats vai kā viņi tur saucās, jā, es iedomājos, ka ja reāli trāpa, nu, tad tur nav nekāds hokejs klāt, ja, tur ar tiem bučiem, kas tur ir nez kādā viņa plasmasā vai metālā, ja, un tā tālāk, tur es ticu, ka sāp nenormāli, ja, bet es esmu par veču sporta veidiem, es esmu par to, ka ir, tu esi vecis, tad tu esi vecis, un man liekas, ka tēlošana tā nav veču sporta veida sastāvdaļa. Es saprotu, ka tas var palīdzēt klubam, es saprotu, ka tas var palīdzēt tur pendeli nopelnīt vēl kaut ko, ja. Bet, lai gan tajā pat laikā mūsdienās, ja, tik ļoti kamera tev seko un redz, ka tu kļūsti vienkārši tā, tev tā kā tāda marka tev uzliek apmēram virsū, ka tu to esi izdarījis. Un man īstenībā tas riebjās, man tēlošana vienmēr ir riebusies, es saviem čaļiem neļauju tēlot. Tā ir vēl viena lieta, kas tev kaitina, ja? Man tas man kaitina, es varu savējo čaļiem pienākumu pateikt, tu man vēlreiz notēlos, tu nespēlēsi reāli. Es saku, man vienalga, cik daudz viņi tēlo,
tu esi vecis, tu mācies būt pa veci, jo tu gribi spēlēt kaut kādā augstākā līmenī. Viņš tev ik pa laikam nopelnīs norādījumus, tu tev pa labi norādījums. Man nav forši. Man tas norādījums nejūtos, lai es nejūtu, nē, es nejūtos jā. Labi par to, ja godīgi. Es nejūtos labi, ka no, ja norādījums nopelnīts. Man nav, es nezinu, fair play. Man liekas, ka ja tur ir norādījums, tad ir norādījums, ja nav, tad nav, ja tiesnesis kļūdās, okay, tiesnesis nekļūdās, okay, bet lai mans čalis ķipa notēlotu un par to dabūtu noraidījumu un es iemetu golu, man par to jāpriecājas. Man nav tāda sajūta, ka tas ir tas pareizais, ka es esmu uzvarējis to spēli, teiksim, man tā ir, ja, nu. Bet es futbolists kaut kur es saprotu tajā ziņā, jo nu, tas cik dažreiz ir tie, kā Kaspars saka, tur lido bumba, ja, un cilvēks skatās to bumbu, tur viens nesās, vienkārši iedod. It kā nekas, ja tur čalim moš riba laust jau, ja, ir jau nu, tajā brīdī. Ja. Varbūt tāds baigais sots nav tipa divcīņa, ja, apmēram. Ja, bet principā, nu, man liekas, ka tas ir tas, ko mēs kaut kur no sporta veidā esam pazaudējuši, arī basketbolā, visi tie tur mazie uzstieni, kas mēs runājām arī aizkadrā ja, par to streetbolu kā tādu, kur Nu, vai tas pats 3-3 tagad, lai gan nu, arī tur noteikti. Tur jau ir jau interesanti skatīties, reāli interesanti. Bet tas ir tāds dinamisks, tur kaut kādi, tur nav tā, ka tur norādījums viens pēc otru nav sodiņas. Tur nevar tikt, jā. Tur tāds kapiņš ir kaut kāds, jā, es nezinu, kā tas mainīsies jā, ar laiku, bet ar naudas ienākšanu lielāk iekšā tajā sporta veidā, bet man riebjās tēlošana pat tad, ja tas man nāk pa labu. Man vienkārši riebjās. Es uzskatu, ka tas nav veču cienīgs variants. Nu. Kas tev vēl riebās paturpin? Tu esi tādi labi uzvilcies. Jā, kas man vēl? Nu, mēs jau runājam. Viņam tā par sieviešu sportu tagad jāpastāstīja. Jā, riebs, ka veču tēlo, tad tagad... To mēs neaiztiksim. Sievietam ir jātēlo, oļa? Orgasms? Nu, nu tiec ārā no šī tā tiec ārā tagad. Klausam? Nē, nu, pak, mēs runājam par sportu, tad Tu par orgasmu, mēs Es domāju, ka nu, ir sieviešu sporta veidi, ir vīriešu sporta veidi, ja, un, ja nu, Vaga, ja futbolisti tēlo, tas ir labi? Futbolists tēlo, tas ir slikti? Nē, nu, es uzskatu, ka slikti. Arī nē. Es uzskatu, ka slikti. Nu, visi veči sporta veidi, ja tu tēlo, tad ir slikti. Nu, man liekas, ka ir slikti. Okay. Tu vari, ir vārds tēlo un pietēlo, ja, ka tu tā kā apmēram bez mazai, nu, tur kaut tā robeža ir laikam mēs futbolā baigi, redzam, ja, nu pietēlošana sākās no 82. Minūtes, ja, apmēram, nu tā kā vai agrāk bišķi, ja, tā kā rezultāts ir, nu tad sākās, tā visu laiku ir taktika, ja, laika vilcināšana. Ja, nu, jā, bet nu pietēlošana. Tur es laikam nevar teikt, ka es neatbalstu, tāpēc ka, nu tā kā viņi visi to dara, viņi apzinās, ka tā ir taktika, tu neesi, tā kā tev tiešām ir izdarīts, tev vai tev krampas sarauj, es pieņem, ka daudzreiz arī sarauj. Ja, nu, tomēr tur skraidīt ir jāskraid, bet nu kā tā. Nu, tu arī tēlo taču kādreiz, vai ne? 87. Minūte, es neatbildēšu kā Oļeks. Bet nē, par to tēlošanu es neesmu tēlojis, man ja tas nu, dabīgi nesanāk, tiešām, tad ne, tas, nē. Tu neesi tēlojis. Nē. Uz nereiz. Laukumu tiešām apzināti, nereiz neesmu tēlojis, bet vēlreiz es tiešām uzskatu, ka tā ir daļa spēles, tas ir tā kā, nezinu. Šahā es izdomātu, ka man nepatīk, kā tas zirgs iet un izņemt vienu gājienu ārā un nekad to neveikt. Nu, futbolā tas tā ir. Nu, ir kaut kādas epizodes, kurās tu vari iegūt kaut kādu labumu. Vai es teiktu, ka super, viss tagad tēlosim? Nē, es noteikti augstāk vērtēšu tādu spēlētāju, kurš vadās pēc epizodes un tomēr cenšas spēlēt pēc vislabākās sirdsapziņas. Bet vai tas ir viens gājiens, ko var izmantot? Nu, tā ir realitāte, tā tas arī ir. Mm-hmm. Labi. Fani. Pašu fani spēja nokaitināt kādreiz ar kaut kādiem, tur nezinu, un vienalga ar ko. Nu, liekas, nu nedariet šito lūdzu, nu nevajag. Jā, jā, kaut kādu stūbu komentāru. Vai tagad arī varbūt redzēja Žalgiris, ja? Kad viņiem bija tas sezonas sākums ar kaut kā 10 zaudējums vai nu, jā, jā, 10 grūtais. Zāļu pēc kārts vai kas. Nu, tur arī bija tā, ka nu, tur viši sāk izšvilt vai kaut ko, bet nu... Un akal otra daļa bija tās ultras, kas bija tieši komandas sagaidīja un teica, ka viena algu viņiem, bet viņi ir ar komandu. Jā, jā, jā. Mm-hmm. Tā kā tur ar tas fanu līmenis, kā saka, atšķirās. Jā. Mm-hmm. Bet nu, ir bijuši, kad tu esi sadzirdējis no saviem faniem vai kaut kādas švilpienas vai ko. Mm-hmm. Oļek, trakie Rīgas Dinamo laika, kad pilna arēna Rīga. Es jau biju tādos laikos vecīti, ka kādu, nu, tur jau mēs jau visu laiku vinnējām. Tu jau biji, nu jā, visu laiku. Nu, nē, nu labi, bija arī grūtāk laika, bet īstenībā, nu, mums bija, man liekas, sezonas sākumā vienbīdi, ja, nu, tie fani droši vien vēl īsti nebija iegājuši sezonā, lai kaut ko tur tā darīt, bet, nu, hokeja fani,
diezgan salīdzinoši mierīgi. Tur vienīgais bija tā spēle, laikam, ja tieši, ka viņi it kā pagriezās ar muguru, tur periodu kaut kādu stāvēja vai ko tur ar muguru kas pret spēli. Man liekas, tā bija. Pret vadību tas nebija kaut kas politisks. Kaut kas tur, man liekas, īsti politisks nebija, bet nu, kaut kas tur... Zaudējuma sērija tur bija. Kaut kas tur notikās, jā, bet man tā pret, no saviem faniem droši vien tas ir vienīgais, kas ir kaut kādas, tur, ka tu tiešām palasi kaut kādas atsaugsmas, jā, bet es arī īstenībā, šeit tad lasu komentārus, tā es viņus tā rūpi pārēju, šeit tad pasmējos, jā, un man viņi neietekmē, teiksim, jo reģistrējies tu esi sporta centrā, ne? Oi, kādreiz droši vien ar tavu palīdzību, bet es neesmu nekad, es neesmu rakstījis nekad, bet kopumā jā, to... No tā konferenču no tā, nu, tas, tur, tas, ir, tas nav fan līmenis, tas ir, saprot, tas ir tāds līmenis, tur daudz līmenis. Nu, cilvēki, tu nesaproti to hokeju. Nu, nu, ko tu vari runāt? Nu, ko tu vari man stāstīt? Nu, tad tu redzi, ka tur vecāki iesaistās. Tu pilnīgi redzi, ka tas ir, viņš attaisno tur kaut kādu tur savu dēlu vai vēl kaut ko. Un tad tur man kā Latvijas U18 izlases trenerim, es, protams, redzu, ka es tur naudu saņemu tipa pa spēlētājiem, ka, nu, ka viss ir nopirkts. Ka tu esi paņēmis sastāvā kādā. Nu, jā, nu, tu tā kā skaties, nu, un tad, nu, skaidrs, ka pa to tas viss ir, ja tu pat tam pievērsīs uzmanību, ja kaut kādam pilnīgākiem neprofesionālismam, ja, nu, nu, tas nav jēgas, nu, man nav jēgas, ja man Kaspars Gorkšs stāstīs par futbolu, nu, es klausīšos, mutu atvērs, ja man stāstīs kaut kāds garām gaiss, kurš ir tur kaut ko, nu, nu, viņš man stāstīs, cik tas ir slikti, un cik, nu, es net, nu, es, man tas neinteresē, nu, man reāli tas neinteresē. Mana pieredze bija sa faniem tā, ka diezgan vairākos, teiksim, top klubos, kurus es spēlēju, ir kaut kāds slikts moments komandai sezonas laikā, ja. Mm-hmm. Un tad ir bijis tā, kad fani atnāk, ja, uz treniņu, teiksim, pustreniņā ienāk, ja, un ritīgi atbalsta vai arī saklājuši kaut kādu galdu vai tur, nezinu, picas vai ko, un viņi parāda to, kad, nu, kad viņi ir kopā un viņi kaut kādā ziņā iedom uz to otru elpu vai kaut kā. Un tas ir ļoti svarīgi īstenībā profesionālā sportā, kad fani to saprot, citreiz, nu, kad ir kaut kāds kā saka, sūdīgs moments komandā, ja, un viņi pavēlka tev, lai tu izei no tā momenta ārā, un ir bijuši vairākas epizodes, ir Bilbao, kur Džeka atnes to tortilla de patatas, ja, tur, nu, to spāņu, to tur, nu, tā dēdiena, ja, kad pēc treniņa aizēja viņiem apēt kopā, kaut ko pakomunicē, vai arī, kad es Itālijā spēlēju, tad mēs vienkārši faniem uzveidām pēc treniņa pits, ja, visu tur, nu, foie, ja, tur, nu, zālē, tā kā, arī tāds, nu, labi nu, pieredze tas, arī tā. Tas tieši pretēji kaitināšanai, vai ne? Tā vai gadījumā, kas ir starpība, laikam, kas par arī tā, nu, es tā domāju, ir starpība, ka tu uzvari fani un ka tu zaudē fani. Es šito nekad tādu neesmu dzirdējis, ja, ka uzklās galdu, apmēram, mēs esam ar jums kopā pēc tur 10 zaudējiem. Viņi tur, zini, iedomājas, jau gadiem ir bijuši komandas fani un, tur, teiksim, tas fan līderis, un tas arī no tā fan līdera atkarīgs, ja, kad, nu, viņš redz, kad komandai vajag to motivāciju vai ko, viņš nenoliek, ja, mūs, bet viņš iedod tādā sliktā momentā tāda grūdiena uz augšu. Te, man liekas, ir tas stāsts, ka vienmēr saka, kāpēc Latvijā cilvēki maz nāk uz sportu, vai ne? Tie klubi visi ir salīdzinoši jauni, vai ne? Un tā klubu fanošanas sistēma un tā klubu tā arī nav izveidojusies tāda, vai ne? Es jau stāstīju, kā Grieķijā, tur arī liels biznesmens var atnākt pāģērties zaļajā maikā un aiziet geitā 13 nolēkāt tās 40 minūtes. Kasper? Rezumē. Es jau aizmirsu jautājumu, bet nē, faniem man nepatīk tikai trīs lietas laikam, vismaz tā uzreiz iešaujās. Tas, kas man ir nepieņemam, ka aizvaino kaut kādā veidā man ģimeni, nu, un tā ir bijis, ka kaut kādā sarūktinājumā kāds fans var izteikt kādu netaktisku prāzi, kaut vai tā ir par mani, bet manam bērnam nu, īsti nav jāsaņem apvainojumu manā virzienā. Tā ir kaut kāda nepieņemama lieta. Mm-hmm. Otra nepieņemama lieta ir, ka nu, šīs te pārlieku emocionālās izrādīšanas, kur tiek daudzītas mašīnas, nu, respektīvi tiek sastrādāts kaut kādas stulbības. Vai, tu, par nezinu, ko pēc tam pašiem jāatbild? Rakti kapi un uz laukumu. Nu, pilnīgākais tur analfabētisms. Mm-hmm. Nu, tādu veidu izpausmas mana karjerā ir bijušas. Un vienmēr, nu, es to nekad nes... Kapiem, kas ir tiešām izraksts futbolu? Nu, nē, nu, iezīmē. Pēc kaut kādas nebūtiskas spēles pussezonā, jo viņi ir redzējuši pa televizoru, ka kāds cits tā ir izdarījis. Okay. Nu, parasti jau tas ir tāds... diezgan nu, muļķīgs gājiens. Nu, un sadauzīt mašīnu, tev ir, nezinu, kājām jāiet pēc spēles, kur tu esi atbraucis no izbraukuma spēles, nu, tev sadurts riepas un izdauzīts loks. Nu, tad tas, man liekas, tā nu, diezgan stulbi. Bet nu, pats trakākais ir, nu, ka faniem ir viena alga. Jo es esmu spēlējis komandās, kur tā fanu kultūra nav attīstīta, kur ir, nu,
pilnība vienaudzība. Un patiesībā mans grūdienis, kāpēc jau pirms Anglijas, es aizbraucu spēlēt uz Anglijas, gribēju beigt karjeru. Mm. Un tad man paņēma Ventspils, un tur man tas brīdis, kad es sapratu, ka es atkal gribu spēlēt, ka es viens nedēļas laikā paspēlēju Ņūkāslā izbraukumā, UEFA kausā, un Rēzeknē izbraukumā ar trīs dzērājiem, kur spēlē kārtas un ik pa laikam kādu nosauc vienā vai otrā vārdā. Un tad es sapratu, ka tas ir divas pilnīgi kaut kādas, nu, tik tāls lietas vienai no otra, kaut gan mēs spēlējam vienu sporta veidu, ka tev nav varianti, ka ir jādara viss, lai tu varētu izbaudīt pēc iespējas biežāk to pirmo. Mm. Un par to vispār to atbalstu kultūru, ka ar tādu te noteikti Latvijā viena no tām lielākām problēmām jau ir tā vēsturisko klubu trūkums. Tas ir tas, ko Jānim tagad nāksies audzēt un iespējams VF sakarā, nu VF-am laikam jau ir pār 10 gadu. Mēs tieši šodien arī ielikām sociālais, ka mēs atkal nu, uzņēmumu, kā saka, jauns Es domāju, tur ja 50 gadu. Cik jums ir klubu biedri? Nu, mums ir tādi 20-30 ultra grupiņi. Jā, un, pagājuši gadu arī mums bija tāda ļoti veiksmīga sadarbība, jo viņiem mēs arī pēc sezonas viņiem uzklājām galdu un tā. Un mēģinām arī šogad, mēs zinām, ka vajag jaunas bungas, tur karogas. Un mēs to novērtējam, ka mums kaut vai ir mums tā mazā grupiņa, es ceru, ka mēs ar viņiem kā klubu vadītājs regulārēji parunāties. Un tas, man liekas, ka tas ir pamanīti viņi ir, vai ne? Jā, tas ir ļoti svarīgi arī, teiksim, no vadības puses iet mums ar viņiem pakomunicēt. Arī īstenībā kā spēlētājs man vienmēr bija arī svarīgi vienalga vinai vai zaudē, bet kaut kā to savu to aizēju vienmēr viņiem parunājies vai ja tur centrā kaut kur satiec arī tu parunājies, nofočējies, tur aizēju kafiju izdzer vai jā, kaut kur. Nu viņiem jau tas ir patīkami. Jā, viņiem patīk, it sevišķi Spānijā, es tur diezgan, teiksim, fani man iemīlēja dēļ tā, ka es biju vienkārši parasti. Akal cilvēciskums, vai ne? Nu, es aizgāju pie kādu tur kafejnīcas īpašnieku, kas nāca regulāri uz spēlēm, aizgāju pie viņu, paēst brokastis, parunājies, palas avīzes, zin. Mm-hmm. Tad tur vienreiz kaut kāda patīk parunāties. Jā, ceļu policistiem es arī piedāvāju. Tur pēdējā laikā nav baigi, man liekas, kriet mazāk kļūšu. Nē, bet baigi, es nesaprotu, viņi nepazīst daudz man. Nepazīst? Es kādreiz tukumā, kad Ventspilī spēlēja Kasperis, kādreiz tukumā man apstādināja menti, un es viņam iedevu divus abonements, viņi man palaida, jā. Nē, bet ir tā, ne, ar laiku, tik, nu labi, es, man, nu, tā ir, ka tā kā sāk jā, nepazīst. Jā, vēl atpazīst. Man tā kā dažreiz jautā, kā jums vārds? Četras dienas apakaļ beidz, kur... Oļeks. Pēc sevs, tu nesties hoķi? Varbūt tā kā KHL, min vienkārši. Jā, minu, jā. Nē, nav tik trakas, īstenībā ļoti novērtē cilvēkus, kas man patiesībā nepazīst. Man tagad reklāma, Oļek reklāma policistiem. Nē, policistiem es gribētu, lai viņi man pazīst un lai paprast biļetīt, un es vienmēr saku, ka vienmēr iedos. Bet es vienmēr varu, es teicu, zvanat. Es vienmēr iedodu savu telefonu godvārds, es saku, nu zvanat, ja es varēšu, es dabūšu, ja nē. Va? Vienreiz izvanīs, es vienreiz arī dabūšu. Tagad vajadzētu ekrānā to Oļega telefonu. Par aktualitātēm. Oļeg, par aktualitātēm runājot, divas aktualitātes gribēju izcelt, noslēdzot mūsu raidījumu. Pirmais ir HS Rīga, ir no Optibet Hokeja līgas šobrīd vadībā, vai ne, un turpinās cīņu. Tā kā nu gaidām, kādas būs nākamās cīņas. TV4 kanāla atgādinām lielākā daļa Optibet hokeja līgas spēles, tā Oļegam arī noteikti veiksmi. Jā, tāds sezonas sākums nav bijis 3-3. Tagad ceturtdien jāskatās, cik es saprotu, ja? Jā, tagad ir pirmā brīdī, ka šis raidījums ies gaisā, gan būs jau spēle, tieši būs beigusies. Būs beigām vai noslēgusies, bet tieši tā, nu man liekas, ka tā būs tāda pirmā pārbauda mums kārtīgā pret pagājušā gada čempioniem. Tieši tā. Otra aktualitāte ir futbola izlase, kas arī būs savu pirmo spēli no divām nāciju līgā nospēlējusi otrā svētdien. Tie, kas neies klātienē, mēs aicinām skatīties Viaplay platformā, jo Viaplay platforma vienīgā, kas piedāvā šobrīd lielo futbolu baudīt, kā saka, lielajos ekrānos. Baigi labās iespējas, vai ne? Mūsiem tur novinēt to savu līgu, vai ne? Nu jā. Lieliski iespēja pacelties pa vienu grozu augstāk. Jā, šobrīd no D uz C, ja, sanāk, ja nu tā ideālajā variantā. Nu ko, kolēģi, basketbols vēl iepauzē vai ne pirms lielā sezonas sākuma gatavojās? Jā, mēs priecājamies par hokeju, spēles. Protams. Pa futbolu, tā kā super, un basketbols arī, nu. Tieši tā, kolēģi. Es jums šai brīdī saku paldies, vai ne? Visam labajam reiz pienāk beigas, un šim raidījumam arī pienākušas beigas, vai ne? Un mēs tiekamies pēc divām nedēļām, šeit pat, nē, starp citu, mēs nākamreiz tiksimies Akropola Alfa telpās, pirmo reizi Eks vēsturē. Tā ka, jā, tas jau būs oktobrs. Šai reizē sakam skatītājiem paldies, ka skatījāties, un tiekamies jau pēc divām nedēļām ceturtdienā, kas šobrīd jau ir Eksu dienas. Viss labi. Atā. Viss labi, paldies. Rudens.
izskatās vienādi katru gadu. Svarīgi ir tas, kā izskaties tu. Izcelies ar īpašu stilu. Izstaro pārliecību un piesaist uzmanību. Izpaud savu personību, it visā, ko tu dari. Laiks rudens mūdes ražai. Atklāj jaunās sezonas kolekcijas Akropolē Rīga un Akropolē Alfa. Skaistums klikšķa attālumā. Ienāc Douglas.lv. Ar Akropole dāvanu karti divi iepirkšanās centri – Akropole Rīga un Akropole Alfa – vienā dāvanā. Dāvini vēl vairāk iespēju. Akropole. Tikšanās vieta – Akropole Rīga un Akropole Alfa. Raidījumu atbalsta –